Man ļoti žēl, ka tu līdz šim brīdim avīzes DDD nebija pat redzējis. Nekad nebija. Pat dzirdējis nebija. Bet Burta Savienā nebija dzirdējis DDD. Tu saki, jā. Un tu redzi, avīze 18 gadus iznāk. Es ir sveicināti cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs, kā katru otrdienas vakaru. Arī šodien mums Radio Merkurs ēteri Viļņos būs kārtējs raidījums Gaismas pils. Nu, šodien man viesos ir jauks, jauns puisis, Kārlis Beļēvičs. Nu, es nezinu, Kārli, tu esi radinieks tam Beļēvičam, kas bija mums pa ministru. Lai man visi ēd nospašīto, bet neesmu radinieks. Nē, es radinieks, jā. Tā tad ne radinieks Beļēvičam, kas bija mums saimā, Kārlis Beļēvičs. Ja? Viņš jauns skaists puisis, cik 26 gadi viņam. Viņš ir beidzis Radiņu universitāti, maģistru, tur starptautiskās attiecībās un smalkā politikā vārdsakots. Un viņš grib nodarboties ar politiku. Viņš būtu priecīgs, ka iekļūtu saimā, varētu piedalīties vēlēšanas, ka mūsu mīļie klausītāji viņu saprastu un balsotu par viņu, atdotu savus balsts, lai legālā ceļā, lai nokļūtu saimā un varētu radīt, izdot šeit likumus, kuri būtu latviešiem labvēlīgi un nepieciešami, jo tā valdības rīcība, kādu mēs vērojam pat laban, ļoti daudziem liek ar aizdomām skatīties, vai tur nav kaut kādas atkal slepenas vienošanās, kaut ko nav kādam parādā, kaut kas tur nav tomēr riktīgi, tā neiet kā vajag. Un tāpēc viņš ar visu jaunekļa enerģiju, ar spēku kaulos un dūsīgs jauns puisis, nu viņš nodarbojas arī ar praktiskiem darbiem, ne tikai tur kulsta mēli pa politikām un visu pārjo, viņš būnie un enerģētikas nozerē, viņš nodarbojas, viņš vada projektus, daudzus projektus, māju, benzīna tanku, dažādu uzņēmumu, celtniecību, zemes atjauninošanu un ierīkošanas darbus, un dažādas tādas lietas, jo maizīti jāpelna, vai ne, un normāli jānodarbojas uzņēmēju darbību. Nu, tāpēc es arī Kārli, ka viņš ir reāls cilvēks, reāls darītājs, gribošs, kā es stāstī daudzos raidījumus atcerieties. Vispirms vajag gribēt, otrais ir pēc tam vajag mācēt, zināt kā, un trešais ķerties klāt un fiziski visu tās lietas projekts realizēt. Nu, loģiski, vai ne, Kārli? Tieši tā. Jā, nu tā tad. Stāsti, kāpēc tu gribi nodarboties ar politiku, kāpēc tu gribi uztaisīt jaunu savu partiju, teiksim, ja es jau nu gan to partiju sistēmu lamāju, ka, un mēs visi te lamājam to partiju sistēmu, ka tā ir vissliktākais, kas vien pasaulē var būt, jo tās ir tādas bandas, tādas grupas noziedznieku, tā kā mafija, tā kā ģimenes, ģimenei tulkojumā mafija no Itāļa, vai ne? Un tātad, vārdu sakot, kāpēc, redzi, tu neesi vēl zaudējis cerību, tu neesi dabūjis pa degunu tur tajā politikā, tevi nav nekādos grēkos nevar apsūdzēt, ka tu tur laizī roku vai komunistiem vai žīdi šāvējiem vai vēl nezin kādiem, kuriem ceļš, diemžēl, tamdēļ uz lielo politiku liekts, vai ne, tev visi papīri ir tīri, es saprotu, un tu esi apņēbības pilns, lai iet. Nu, bet tātad pārunāsim, kā tu visas šīs savas lietas un idejas ceri realizēt, ko tu dari lietas labā un kā tu domā, no kura gala sākt, kas ir galvenais. Tātad sāksim ar pašu pirmo. Pa būvniecību un enerģētiku pašlaik tu vari pastāstīt mazlietiņu, ar ko tu nodarbojies, lai mūsu klausītājs iepazīstinātu, lai saprast, ka tu esi reāls darītājs, reāls cilvēks, kas strādā, ņemās uzņēmīgs un atbildīgs, tu neesi no tiem bezatbildīgiem elementiem. Tātad, nu, sāksim, ja, lūdzu. Nu, teikšu godīgi, sākumā, kad es izdomāju, ka gribēšu iet politikā, es domāju, ka uzreiz paņemšu, izmācīšos, uzreiz liekšu iekšā, bet taču dzīvē tā nav. Vajag dabūt. Kaut praksa ir vajadzīga. Tieši tā, praksa ir vajadzīga un vispār kaut kādu kontaktu jādabūt ir. Nu, tad dzīvē gadījies tā, ka esmu izmācījies pa politiķi, bet dzīvē nodarbojas kaut ko citu, lielākoties ar būvniecības sektoru. Un pieskaramies ar enerģētikas sektoram. Un tagad strādājot dažādās sfērās, tu saproti, kur ir problēma. Un tā kā tu redzi tās problēmas, un dažkārt tu domā, vai nu labotiņas, vai nelabot, vai tu pats adaptēsies, neadaptēsies, un tad jā, tu paliec tāds, ka jautājums zīmes, ko darīt. Nu, kādas ir lielākās problēmas, kā tev liekas? Sāksim ar tām problēmām. Kas tev neapmierina? Es visiem, Ulmarvīts bija man iepriekšējā politikas raidījumā, es ar viņam saku, nu, mums taču paskaties.
Dombrovskis veiksmes stāstu uztaisīja, visi tik veiksmīgi tautas zeļ un zied, kā himnā laimēt diet mēs varam, vai ne? Un tā tālāk, bet paskaties, cilvēciņi lielākā daļa knapi dzīvību velk, paskaties tagad kādas visādi tur covidi un stimulē ar naudu un piespiedu kārtā, nelaidīs tur iekšā, tā esat teātri, bet par to nerunāsim tagad. Tagad konkrēti pat par tām lietām, kā tad ir īstenībā. Tu redzi, nu nav tā īsti. Mums tagad budžetā no tās, ko Eiropa dod naudu, tā teikt, lai sektu tos Covid radītos izdevumus. Nu, mums liekas, Kariņš paskaties saka, ka tik daudz naudas, kā tagad nav bijis nekad, tikai kas tā pa naudu. Tas man izskatās, ka tā nauda ir tā kā iebarošana, tā kā zivīm tur sasviež miltus, graudus, dažādus tārpiņus, un tad, kā zivtiņas sanāk, un tad viņas ar to lielo ķeseli visas savāc kopā, un loms ir desmitreiz lielāks nekā ir nebūt iebarojuši, un man viss šī te lieta izskatās pēc iebarošanas. Nu, tu ar stāsti tagad no sākuma par to iebarošanu, pēc tam, kā tev liekas, vai es kļūdos, vai man tikai tā liekas, ka mēs tiekam iebaroti tā ļauni. Nu, redz, skaties, tagad to naudu, kas ir aizņemta, atdosim mēs manajā paaudzē iespējams. Vai vispār neatdos nevienu? Es baidos, ka neatdos, jo tā nauda ir tik liela, ja? Un tik švaki var sastrādāt viņu ar mūsu darba ražību un tiem apjomiem, kādi mums te ir, diemžēl, vai ne? Un varbūt, ka palaimēsies, varbūt kaut kas tur sabruks, tie, kas mums to nauda aizdod, tie sabruks, un tad, protams, vispār pat pavisam legāli un oficiāli nebūs jāatdod neviena, vai ne? Oficiāli tu var neatdod tikai tad, ja sākās milzīgas kaujas pasaulē, tad var norakstīt visus parādus. Bet tad līdz tam, manuprāt, vēl kāds laiks ir. Nu, tas ir pēc cietumnieku teiciena, zin kā, ķurma gasiķis iedalgi, tā teikt, ja to noziedznieku zaglu vai kādu iesēdina cietumā, tad tas cietums, ja viņš ir tic tur, tas noraksta visus parādus. Un tu saka, pēc tādas analoģijas tagad apmēram, ja sākās karš, tad vairs nevienam neko parādā nav. Kaut gan, tā gluži nav, es tev pateikšu, ja starptautiskajās tiesībās, arī šajā rakstā, ko es tev iedevu tagad izlasīt tur par to Krimu un visu, tu zini, neba tur tāpat iet, vai ne? Krima pieder 200 Amerikas bagātniekiem, bijušiem baņķieriem, prezidentu Rooseveltam, viņa sievai, Džonam Maršalam, atceries Maršala plānu, kas 45. Gadā Vācijai palīdzību tur cik tur 50 miljārdu dolāru. Jā, viņi no Lapijas izmētāja no mašīnām, manuprāt. Jā. Un tad Hoovers atceries bijušais FIB vai CRU priekšnieks, galvenais direktors, un tā tālāk. Un vēl 200 bagātnieku miljoniem hektāru nopirkuši. Un cik tā Krima vispārīgi liela. Krima ir tikai apmēram tā kā, nu, mums sākot Eleja, Tukums, Ventspils, Liepāja, tāds zemes gabaliņš ir. Un tur pār miljonu hektāru noņem nosta, tur nekas nepaliek pār, vai ne? Tātad, kam viņa pieder, nu, to tu izlasīs tajā manā intervijā, bet nu to pēc tam. Bet nu tagad mēs, nu tas pa parādiem mēs sākam, atceries, ja? Mm-hmm. Ka varbūt, ka tie parādi nemaz nebūs jādod, jo kā mūs, ja pašlaik ņem to naudu, izskatās, vai nu viņi galīgi bezatbildīgi, ja? Vai, nu, patiešām, kāds viņiem klusi pačukstēs, ka jums jau to naudu maz nebūs jāatdod. Ja tu tā skaties uz citām valstīm, salīdzinot to parādu, kas, pieņemsim, mums ir Latvijai, tad mums nemaz tas parāds tik liels nav patiesībā. Jā. Mēs varētu vēl paņemt. Tas, okay, tas briesmīgi izklausās, bet jā, to mēs varam izdarīt. Kam tad ir lielāks? Nu, daudzām Eiropas valstīm pārsniedz jau 50% no IKP. Mūsējais, manuprāt, pat nav līdz 50%. Jā, nu, kuras tās ir, tu zini? Francija, Vācija, manuprāt, visas to nespējuši pateikt tagad. Itālija un Grieķija, tās ir divas galvenās. Nu, tās ir, tur cits stāsts viņiem, tāpēc ir. Jā, nu, cits stāsts, bet, nu, tomēr, viņi ir vēl pārāki, jā? Jā, nu, tur viņiem pirmā vieta ir. Pirmā vieta ir 6%. Jā, nu redz, nu tā tad, bet tā kāpēc mūs iet tik kautrīgi ir, kā tev liekas? Nu, pirmkārt, ir sabiedrības noraidījums milzīgs uzreiz, visi prasa, kā mēs atdosim, bet tu jau īstenībā neatdosi, tu jau dzīvo savu dzīvi, tev labi, tev pieliks pie nodokļiem kaut ko vairāk, okay, tas viss ietekmē uzreiz, bet reālajā dzīvē tev tas īsti neaiztiek, manā izpratnē.
Bet es domāju, ka taisni ne tā, tu tā kautrīgi pateici. Es domāju, ka taisni tāpēc, jo atceries, ka nu, to jau mūsu klausītāji vismaz 10 reizes dzirdējuši, ka es stāstu, ka muižnieks ņēma 10. tiesu 10% nodokļos, slepkau laupītais, bandīts, iekarotais, izvarotais, Čingishans ņēma no iekarotam teritorijam 10%, a mums tagad ņem 90%, un mūsu valdība, lai attaisnotu šo 90% nodokļu slogu, nu cenšas mūs baidīt, redziet, mēs parādos mums jādod, un mūsu bērniem būs jādod, bet nu tā nevar, bet mēs šodien gribam dzīvot un uz šīm te jūtām cilvēkiem spēļot cenšas mūs arī kaut kā zin mazlietiņ nepareizā virzienā bīdīt un vest, ne? Jā, un vienīgais kā es uztveru, kā situācija var labot vispār valstī kaut ko, ja tu beigš čakarēt uzņēmēju, piemēram samazini viņam nodokļus tas reiz viņam radīs iespēju lielāku peļņu, lielākas algas cilvēkiem. Tagad pieņemsim, lai es to samaksātu 1000 eiro algu, jā, nu, rokas. Man, man vairāk kā 2000 aiztērē ir. Saprot, man tas nav vispār izdevīgi un vēlam, tāpēc labāk tu iedod aploksnītē un priecājies. A, ja tagad mēs samazinātu, pieņemsim nodoklītī visiem uzņēmējiem lielākoties visādus, tad jau uzreiz dzīve varētu būt skaistāk, bet balsts baidās, jo viņi neuzticās saviem uzņēmējiem, vai viņi tā kā neturpinās turpmāk apmokt savu valsti. Un te rodās dilēma. Nu jā, rodās dilēma, vai uzticēties, vai neuzticēties saviem. Bet ja tu neuzticies, tad tālāk pats saproti, kas notiek, neapmierinātību, un te jau beigās jau kājās sāks celties kāds. Redzi. Es gribēju taisni te pacielu divus pirkstus un teicu, ka es tūlīt es kaut ko teikšu par šo tēmu. Redzi, tā kā mēs braucam ar tevi šeien mašīnā, ja? Tad mēs pārunājam tās lietas, ka, redz, man bija 3 celtniecības firmas, mans dēliņš Ernests ir uzcēlis vismaz 300-350 mājas savos 53 gados vadījis būvdarbus un organizējis un visu iztaisījis, tā kā pienākās liels mājas, skaisti 6-8 stāvu pat un tāds, tur katoļi ielā var apskatīties, ja? Mana firma tur vismaz 3 mājas, daudziem es restaurēju vairākas mājas, bet es visas mājas firmas pārdevu un mās dēliņš arī pārdeva. Un zini, tikai pateicoties šim nodokļu slogam, es viņam saku tiem nodokļu ņēmējiem, strādājiet paši. Gribēt tik daudz aizrīties, es nestrādāšu. Ja man 10% nodokļi būtu visi kopā, es skrietu dienu nakti, 20 stundas dienā knapi gulēdams, es vēl kustinātu rokas un kājas tādā pusnemaņā, pusmiegā un strādāts kā velns, bet kā man 90% atņem un 10% paliek man pa visu to darbu, ne, strādājiet paši, jo viduslaikos ar to tehniku, ar to attīstību, kāda bija, nu atceries, mēs jau nu patās teicu, gan Čingishans, gan muižnieks ņēma 10%, 10%, nu tas bija viss, pārējais palika tam, kas strādā, nu kurš gribēja atmet baznīcē vēl tur, nu pa eņģeļiem un dievam tētiņam un kam tur vai ne, faktiski baznīcas tēviem, bet nu labi, lai nu būtu, ja, bet tu saproti, vismaz palikās kaut kas pāri. Bitītam, ka noņem 50% medz. Nu, to zinājis, tas pats Čingishans, ka nebūs ne bitītes, ne medz nākošu gadu vairāk. Viss būs kārtībā. A mūsu valdība slauc mūs tā kā kaimiņu āzi, kuram piena pat nav, vai ne, un cenšas izspiest pēdējo. Nu, ko var izspiest? Nu, neko, nu, pats zini. Un, diemžēl, tāpēc arī es domāju, ka viss bremzējās, jo nav pilnīgi ne mazākā ieinteresētība cilvēkiem strādāt. Tā ir laupīšana, es tev pateikšu, jā. Tāpēc es pārdevu, negribu visu to karošanu, visu to taisnošanos, visu negribu. Un kā tu, vēl tu vari tā paplašināt? Man ir piebils, pieņemsim, kā vīci strādā ar uzņēmējiem. Ir tāda problēma, kad tie cilvēki, kas izmācījušies jurisprudents, viņi domā to savā līmenī, ja? A kad tev, pieņemsim, kā vīci ņem priekšā, tas cilvēks, kas no vidu puses runā ar uzņēmēm, viņš nesaprot tevi, pieņemsim. Ja tu esi lauksaimnieks, pieņemsim. Tu skaidri zini, ka tev pirmajā gadā, kad tu sāks raža, nebūs. Otrajā gadā nebūs raža. Trešajā gadā varbūt tev sāksies tā raža pareizā. Un viņš to nesaprot. Un viņš to sāka brukt virsu. Tad liek sūdus, pieņemsim, par nenomaksātiem visiem nodokļiem un tā tālāk. Un beigās, ko tu dari? Neko, vai neiprojām, vai mēģini iet nelegālo ceļu.
man arī uzlika sodus par laikā nenomaksātu par iepriekšējo gadu kaut kādu tur PVN nodokli. Ja? Mm-hmm. A PVN nodoklis ir 21% uz visiem. Tātad pie tiem 33%, ko noņem tam pašam strādniekam, tam, kas strādā, 1% uzņēmējs piemaksā 34% un 21% piesviet vēl klāts uz jebkuru preci, kuru tu pērci. Tur jau tas 21%. Pie tam tas jau nav tas tīrs, tas 21%. Jo tas ir tikai tāds valdības uzlikts. Vēl ir akcijas nodoklis ir degvielai, akcijas nodoklis ir augai un daudzām vēl citām smalkām precēm, kur vēl var izspiest, ko cilvēki pērk. Ja? Ir sevišķi tām, kuriem ir pieprasījums. Ja tu uzliek vēl akcijas virsū. Ja? Tā. Un tātad, ja tas garantija ir pāri pa 50-60%, jau sanāk tikai uz to. Bet tas, kas tur paliek pāri, ko es pērkt, ja veiklā, tā pašizmaksa, kas ir. Tie cilvēki, kas ir to, pa to pašizmaksu, to produktu dabūjuši gatavu, tur jau arī ir iekšā gan tā degviela, gan enerģētikas jomā tu strādas, un cik maksā enerģija. Tagad elektrība būs dārgāka, gāze briesmīgi dārgāka, jo bez tā nekas nekustās. Nu, tagad 20 eiro pensionāriem iedot, tas nav nekas. Tā ir ņirgāšanās vienkārši, tas ir tā kā sunim kauli no apgrausti no galda, nu, vakardienas vēl smaciņu, vai ne? Un cenas jā, būs vēl dārgākas. Jā, jā, cenas dārgākas nebūs, cenas būs augstākas. No, jā, preci būs dārgākas. Jā, nevainojies elementārs. Bet tu saproti, ka tādas lietas, diemžēl, nu, nekādīgi nestumilē, lai cilvēkiem gribētu strādāt un kaut ko darīt un nebēgtu projām, jo šī bēgšana projām, kā tu redzi, arī nav bez pamata. Tad, kad vairs te cilpā ap kaklu velkās ciet un vairs nevar paelpot, vairs nauda nav ko visu šos nodokļus un parādus un visu nomaksāt, tad ir jābēg prom. Eiropā, protams, bija tāpat atceries, kāpēc bēgu uz Ameriku. Visi tie. Laime zem. Nu, nē, nu, atbrīvoties no šiem te parādu piedzinējiem un nodokļu piedzinējiem un visiem pāriem, vai ne? Viņiem ar sistēmu labāk nodokļu. Nu, jā, nu, bet tur var svešā zemē viņi, indiāņš bija jāsāk tur šaut, nu, kaut, vai ne? Vai kaut kas vērens notika, kaut kam jādodas. Nu, jā, nu, jā, nu, jā, redz, skumīgi. Nu, tātad, nu, tātad, esam tikuši tik tā. Nu, bet labi, kā tu domā, ko tad mums pa šo tēmu darīt vajadzētu tā reāli? Par enerģētiku piemēram? Nu, visās saimniecības jomās, visās droši stāsti, kādi tevi priekšlikumi. Par enerģētiku bija iznācis priekšlikums, ka varētu jau tarifs iesaldēt, bet tad tāds jautājums rodās, no kurienes naudu dabūs. Ja tev liek lielās valstis savus rēķins, tu nevari sektos, nu... Ar tādām kā subsīdijām. Vienīgi, vēl pēdējā laika politika, pieņemsim, ar Baltkrieviju, sadādzina mums arī to visu, jo, ja būtu Baltkrievijas tie visi šķērsgriezumi, mums tā elektrība un siltums būtu vēl lētāks. Tā kā būtībā mēs nedrīkstam kašķēties ar kaimiņu valstīm visām. Tas ir arī Krieviju un Baltkrieviju. Es domāju, ja no Baltkrievijas atomelektrostacijas mēs saņemtu to elektrību, ko viņi pat labam ražo atomelektrostacijā. Jā, jo vai tu zini, cik ķegumā bija pašizmaksa elektrībai? Nepateikšu, bet es zinu, ka pieņemsim šogad augustā saražoja trīsreiz mazāk nekā pagājušo gadu. Nu, saražoja tāpēc, ka bija sauks vasara viens brīdis, nu, tagad uzlija vienu augustā, protams, vai ne, bet priekš tā, nu, bet vasarā jau nekas, vasarā jau tas patēriņš kriet mazāks, lampas nededzina un ir siltums nav jākuri, nu, tā tālāk, tā kā kaut kā jau esmu apgājušies, bet es te vienkārši prasīju pašizmaksa. Pašizmaksa ķeguma elektrībai bija 0,8 santīmi, tas būtu 1,2 centi šodienas naudā pa kilovatstundu, tā ir ķeguma pašizmaksa centi. Cik mums prasa? Pasties, tagad sadales tīkls, pateicoties Eiropas prasībām, ka jaunas līnijas jātaisa, jo mēs gribam atteikties ar Krieviju. Jā, mēs gribam pavisam citādāk, gribam jauno dzīvi sākt. Un tagad, ka biržā mēs iekritām, pasties, biržā cena ir tāda, kāda ir. Jo ķīnieši nosūc un visu un visi tie dienvidu austrumu Āzijā, tur Vietnamā, Indonēzija, visiem tiem vajag naftu, vajag gāzi un visu, un tie šos energonesējus paaugstin. Viņiem neinteresē, ka mēs te salsim nost, vai ko viņiem ir Ķīnā, tu zini, tur ir dienvidos jau ir subtropu klimats, vai ne? Tur nevajag ne krāsas, neko uz ielas gulku, saulītē sildies, vai ne? Paslēpties vajag no saules.
un tā tad viņiem vieglāk. Un, redz, viņi ir tie, kas mūs gandrīz vai piespiedu kārtā. Piespiež mums samierināties, ja, ko jūs lien tur, tie ziemeļus, ko jūs meklējat. Varbūt... Vēl amerikāns pa vidus tā visā. Jā, jā. Varbūt uz Ziemeļpolā sagribēsiet dzīvot un komfortu uztaisīt sev, vai ne? Tur jau sūc ārā. Nu jā, nu jā. Nu tā tad. Bet nu labi, nu ko mums reāli? Kā? Kā tu domā, vai vajadzēja mums tie Eiropas Savienībā stāties iekšā? Redziet, tāds provokātors jautājums, bet ņemot vairāk to, kas esmu jaunās pasaules dzimušais, es uzskatu, ka jā, Eiropas Savienībā tomēr ir savi bonusi un ir mīnusi. Nu, redz, es uzskatu pilnīgi pretēji, ka mums tur nebija ko meklēt pašiem saimniekiem savā zemē. Redz, bet to pēc tam pārunāsim. Labi, bet, nu, labi, tagad stāsti to, kā tev liekas, kāpēc, kādi Eiropas bonus mums ir. Skatrēs, pieņemsim tāds fakts, ka mums tik pēc tiem septiņiem gadiem iedod arī tos 7 miljārdus. Tā ir, ka nenormālākā šprice mūsu ekonomika. Mēs sabūvējām visādus ceļus, infrastruktūru, siltināšana notiks šogad aktīvi, jau arī pagājušajā gadā jau notikās. Mums visu laiku iedod naudiņas, lai kaut kas vienkārši uzlabotos. Un tās naudiņas nonāk tur celtnē, kabatā, tur citu. Nu, bet mēs maksājam arī tajā Eiropas turtajā fonda iekšā. Un pie tam tagad, cik es saprotu, ka šogad jau vairs tā nemaksās. Šogad tās lepnās dotācijas beigušās. Sākumā tās faktiski bija tā, kā es stāstīju par to zivtiņu iebarošanu, vai ne, ka dod, lai mums, lai tos pretiniekus Eiropas aplūsinātu, jo es esmu vispārliecināt, ka es euroskeptiķis un saprot, es varu iztikt bez Eiropas. Es savā valstī, savā zemē es varētu būt stipri labāks saimnieks nekā visi tie izvirtuši eiropieši. Labi, tur daļa taisnība ir, bet pieņemsim, ja tu samaksā pāris 100 miljonus, lai tu iegūtu miljārdus, tas uzskatu, tas ir ļoti izdevīgs darījums. Vienīgais tas, ka tev vajag implementēt uzreiz viņu vērtības. Implementējās vērtības, uzreiz sākās sabiedrībā. Es visu atdodu to, kas man te bija, ar ko es biju bagāts un lepns, vai nevar sakot, to es atdodu naudas dēļ, ja? Arī otru provokatīvs atbildi, bet nē, esat... Jūs vairāk bāzēties uz tādām kā vecā laika vērtībām, tur uz kultūru savā ziņā un tā, bet tagad vienkārši par to naudu mums ir iespēja uzcelt valsti no jauna, uzlabot viņu. Nu, bet priekš kam mums valsts vispārīgi nav, jo valsti mēs faktiski ar iestāšanos Eiropā mēs pazaudējam, ja līdz tam mums bija valsts, tad tagad no valsts ir palikušas, tā teikt, skrandas vien, jo mēs, godīgi sakot, rūpniecībā un lauksniecībā neesam sasnieguši padomju Latvijas 1960. Gada līmeni, diemžēl. Jā, daļa Eiropas mums nācās daudz ko atteikties no lauksainiecības, tā tiešām ir. Mums nācās parkvalificēties uz citām sfērām, bet to parkvalifikāciju latviešiem ir kā ir. Neko pozitīvu nevar teikt, bet okay, mēs tagad cenšamies, mēs mēģinām iet uz finanšu tirgu un uz IT sektoru, bet nav tik spoži, kā mūsu kaimiņiem igauņiem kaut vai. Tagad arī bieži vien nonākam ziņā, lasam to, ka igauņi vai lietuvieši nāk iekšā Latvijā visu laiku, un tad mēs vienmēr viņus ņemam un nomalnojam. Bet neviens arī īsti nestāsta nekad... Kad latvieši ir citās valstīs, nesaprot, kāpēc nav ziņas par to, un tas nevien neinteresē, vai kas tas ir tāds. Jo patiesībā mēs jau pa pasauli esam ļoti daudz izplatījušies. Un daļa no tā stāsts, ko es tikko kā stāstīju, ir no Eiropas naudām. Jo, piemēram, jaunais uzņēmējiem ir kāda vīzija, mērķis un ideja, kas tiešām ir vērta, tad Eiropa tur var nosekt no 50 līdz 85% no viņa idejas. Kas pārējais ir papīra darbs, briesmīgs. Nu, man jau patīk tavs optimisms, ka tu tik optimistiski skaties, bet reālajā dzīve man tā neizskatās. Ja daži, protams, nu, ir mums dažas firmas, es nevaru teikt, ka viss pilnīgi galīgi, mums ir pilnīgais sabrukums un nekā galīgi nav, bet tu zini, bet skatoties uz to, kā šie lielie internacionālie monopoli nāk vispasaules iekšā pie mums, pasties, mums jau te latviešiem vairs nekāds ne veikals, nekas nepieder, ja? Un saprot, latviešu rokās Latvijā nav pat 10% ekonomikas, vai tas nav šausmīgi? Tas ir šausmīgi, un bet atcerēs. Un drīz tādi latvieši vispār, ja tā turpināsim, tad latvieši vispārīgi Latvijā nebūs. Jā, mēs izmirstam, bet arī vēlos piebilst to, ka latvietis pats ir tas, kas arī to pārdo, to savu mantu.
tam ārzemniekam. Nu, bet viņš pārdod kāpēc? Tāpēc, ka viņam nav ko parādīt. Protams, jo viņa valsts, ja valsts bojaši virsū viņam visu jā, laiku. Jā, diemžēl. Nu, vai tas ir normāli? Nav. Nav normāli. Un mēs atpakaļ Radio Merkurs ēterā, kur man viesos šodien Gaismas pils raidījumā, ir Kārlis Beļevičs. Nu, mēs pārunājam te, kā tad mums Latvijā šeit iet, ko mums darīt. Viņš ir jauns uzņēmīgs cilvēks, tāpēc viņš arī uzņēmējs, būvniecība, enerģētika nodarbojas un izmācies arī Stradiņu universitātē politiskās lietas. Un viņš grib nodarboties ar politiku, jo viņš grib sakārtot un rīkos arīkot visu tās lietas mums šeit uz vietas tā, kā vajadzētu būt. Nu, tātad, tāpēc mēs te vēršam tās diskusijas mazliet plašumā. Es, protams, viņu te provocēju un tā mazliet viņu pavēlku uz zobu, uz vienu pusi, uz otru pusi, viņš jau smaida, vai ne? Bet, nu, katrā ziņā pie taisnības un patiesības mums kaut kā beigās jātiek, vai ne, Kārli? Tieši tā, ko? Pareizi. Nu, tāpēc nekautries, tu esi, saprot, parasti man te pārmet, ka man te vieni veči un, nu, gudri profesori, zinātņi, doktori, deputāti, kādi man te nāk, bet tagad, nu, ir pavisam jauns, dūšīgs, smuks puisis, 26 gadi, vecs tikai, un, nu, tad, nu, es arī es gribu zināt, kā ar jaunu cilvēku acīm, ja, visi mēs kādreiz jauni bijām, ne, un ar bijām traki un dulli un cerību pilni, un viss, un es jūtu, ka tu arī esi cerību pārpilns, vai ne, tā, nu, tā tad, mēs tikām līdz tai Eiropai, tu saka, vajag to Eiropai, ja. Es gan domāju, ka viņi nevajag, jo šī Eiropa, kā tu atceries, kāpēc nodibināja to Eiropas Savienību? Atceries, es jau tev izstāstīju pirms raidījuma, ka Ļeņins bija uzrakstījis sociāldemokrātā 40. Numurā, sociāldemokrāta 1915. Gadā rakstu lielu par Eiropas Savienotajām valstīm. Ja? Nu, bet tagad ir Eiropas Savienotās valsts, un kā mēs te ar Steinvaldu lepni lamājam šo savienību, Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienību, jo tāds pats politbirojs tur ir, tā ir Eiropas Padome, ne? Tur ir visi apmēram burtiski mats matā tā, kā bija pie padomijas uztaisīts, un tā arī pašlaik Eiropā. Un, bet kāpēc, kā sākās tā Eiropas Savienība pēc kara, kas tur notikās, kā viņi sāktu Eiropas Savienību, kas vienojās vispirms, tu zini? Es zinu, ka sākās bija ogļu tērā uz kopienu bija sākumā. Jā, tieši tā, malacis 5-10 balles tev pat, jā, par to, var sakot, savienība dēļ, lai viens otru nešimpētu, lai tirgos viņi savstarpēji vienojās, nu, tagad zin kā, sauc, tur nepatīk, ka kartelis vienojas pa cenām, jā, ka, nu, lai konkurence, tā teikt, bišķīt pieturētu, lai tie neapēstu. Un lai Francija, Vācija, Anglija, tā teikt, savā starpā nekonkurētu, bet vienojās, sarunāja, sēdās pie sarunu galda, kulturāli visu izrunāja, un uztaisīja, tā teikt, Eiropas Savienības iedīgli. Jā. Un tā tad ar to sākās. Un tad, jo lielāks tas pulciņš, jo vairāk atbalstītā, jā, un likās, ka labāk, tātad vispirms tā ir ekonomiska savienība. Un šī internacionālisma ideja, kas bija arī tur tajos pat pagājušā gadsimta sākumā visā pasaulē, tur jau bija visi internacionālisti. Nacionālisti vienīgi ir Izrēlā. Izrēlieši ir nacionālisti, jā, tur cits nacionalitātes tautības nedrīkst būt, vai ne? Tie jau sāk izmirt jā, pēdējie nu, palestīnieši. Nu, palestīnieši izstūm vienkārši ārā, ja, no viņu tā saucamajām svētām vietām, bet to jautājumu pat labam necelsim mēs pašlaik par šīm ekonomiskām problēmām. Un tātad, šis internacionālais bizness ir tas, kas principā, es domāju, ka iznīcinās latviešu tautu galīgi, jo pie padomijas mēs noturējamies 50 gadus un vēl cīkstējamies un cīnījamies un cerējām, ka te būs Latvija un latviešu un viskārtība, bet tagad es gan jau, gan rīz esmu pārliecināts, ka ja nenotiks kaut kāds brīnums, ja kaut kas nenotiksies tāds, kas kaut ko stipri izmainīs, tad es baidos, ka šeit vairs latviešu Latvija nebūs. Būs vienkārši tāda teritorija zemes virsū geografisks nosaukums Latvija, ja, kaut kur, ko daudz pat nezin tik sīk vienība. Ne? Tā. Un tā tad, kā tev liekas? Vai tas iznīcās, neiznīcās latviešu? Kāds ir? Nu, tāds, ka tas globalizācijas process, kas vispār noteikās mūsdienās, nu, bijis jau, nu, kad ir sācies, kad bija ogļu tērauds kopiena,
protams, izmirst kaut kādi aspekti, kaut kāda kultūras daļa, un mēs vienkārši tiekam integrēti citā sabiedrībā. Tu minēji Eiropas Savienotās valstis. Bija viens cilvēks, kas to bija izteicies, tagad viņam tieši vārdu neatcerēšos, bet es domāju, ka nākotnē Eiropas Savienība kļūst par Eiropas Savienotajām valstīm, gluži kā Amerikā. Tagad vēl nedrīkst teikt, kad, nu, kad mēs esam Eiropas Savienotās valsts. Ja pieņemsim, ka būsim Eiropas Savienotās valsts, ja, te viņi var izvēlēties, nu, tad nodokļi būs 15%, nevis 21%. Tas būtu tā. Tas ir vienkārši laiks. Ir. Es nezinu, cik jāpaiet to gadiem, dekādēm, līdz mēs kļūsim par tādu kā vienotu valstu, nu, ar vienotu identitāti. Jo, nu, saprotot, kāds ir austrumbloks Eiropas Savienībā, nu, ir ļoti skeptiski, tikai tāpēc, kad mēs esam bijuši vairākās varās. Nu, zem citiem karogiem. Un mums ir tas, nezinu, tās kā vēsturiskais pārdzīvojums, kuru mēs šodien vienkārši, viņam mēs arī spītējamies citām lietām, spītējamies integrācijai. Vienkārši mēs stagnējam tādās kā vecās vērtībās un dogmās, bet mēs neejam uz priekšu. Es, Kārli, gan tā nedomāju. Es domāju vispirms, ka tu saproti, paslaik mākslīgi tiek valoda uzturēta, jo pasties mūsu prezidents, ja, pat labam te valodas dienu izsludin, lai valoda te lietotu, ir vajadzīgi valodas nesēji, bet valodas nesēji vienkārši un lietotāji izmirst, tas ir viens. Otrkārt, par ko tad mūsu tēvi un vectēvi un pārie lēja savus asins par dzimto zemi, par dzimteni, par Latviju, par tēvi un tā tālāk. Ja, bet pat laban iet galīgi greizi, galīgi nepareizi. Diemžēl, nu, atsakot, mēs par to dzimteni, par latviešiem, kādēļ mūsu vectēvi lēja savus asins, savus dzīvības, atdeva visu cīnījās, gribēja brīvu Latviju, bet nu mēs esam vēl nebrīvāki, kā mēs bijām padomjā, jo pie padomju iekārts mēs tā neizmirām un nebeigām prom, kā tagad. Nu, tur vismaz robežsargi, tos, kurus aizveda un visi tos skaitīja pa šķirs ienaidniekiem un tā tālāk, bet tie pārie, kas te bija, tie visi dzīvoja, vairojās un pieaugums bija lielāks latvieši nekā tagad. Protams, mums notikās kolonizācija, okupācija un vispārējais, par to mēs arī pārunāsim, bet tikai latvieši cīnījās, lai tādi latvieši vispārīgi būtu. Bet tu tagad stāsti, ka mums jau pilnīgi nespīd, ka nu, nav ko cerēt. Eiropas Savienotās valstis būs viena lielā vienotā Eiropa, multikulturālis, visi izklīduši, kaut kur vēl kādu brīdi atcerēsies, ka bija tāda Latvija, un pēc tam viss, nu, zem Latvija ar tiek izpārdot, paskaties, Zviedri, pensiju fondi ir nopirkuši Ludus rajonā, tur viens gabals viena no viena gala sākot 70 tūkstoši hektāru. Zviedri pensijas fonds nopērk visu to zemes gabalu pa smieklu naudu, ja, citur viņi nenopirk tik lēti. Un tā tālāk, ja tā turpināsies, kā es teicu, ka latviešu rokās vairs nav pat 10% ekonomikas. Tā pa kādiem saimniekiem savā zemē mēs te runājam. Kādi latvieši? Drīz mēs vairs nerunāsim latviski. Visi mācās tagad. Krievu laikos mēs visi mācījām krievu valodu, bet nu, latvieši arī mēs smējamies, ka kāds tur tā jocīgi kropļoja ar krieviskiem izteicieniem. Bet tagad angliskie izteicieni un visi iet burtiski tā kā dabīgi tas būtu. Un tagad tas ir attaisnojums. Šie ir labāk pa krievu okupantiem. Jā. Tieši tā. Vai ne? Nu, ko tad? Nu, kas tam mūs te gaida tagad? Kā būs? Jā, ja kurā gadījumā mēs lēnām izmirstam, tā tiešām ir. 30. Gadā arī būsim pusi no iedzīvotajiem, būs gandrīz pensionāri, nekas ļoti spīdošs tās. Un es tam redzu risinājumu, bet es zinu, ka pieņemsim nacionāļiem tāds risinājums pat tiešām nepatiks. Arī daudziem cilvēkiem tas nepatīk, bet es kā vienīga opcija redzu... Stāsti. Kā vienīga opcija redzu, lai es tiekšā tas saucamos bēgļus, bet ar nosacījumu, ka tās ir vai nu ģimenes, vai izglītot cilvēku un veidot tādu kā latifikācijas procesu. Paņēmēt viņus radīt pa latviešiem. Jo mums cilvēki reāli stagnē, mēs neejam spriešu, mēs novecojam, mēs izbraucam ārā. Es pat īsti neredzu opciju, kā vēl palielināt cilvēku skaitu. Bezcerīgi, jo pasties, musulmaņi savas te baznīcas sacels, atceries 5:00 no rīta, tur tas viņu
Jā. Dziedātājs, runātājs no torņa rīta lūkšanu, sešreiz dienā krīt uz ceļiem un uz paklājiņu un lūdz Allahu un tā tālāk un tā tālāk. Bezcerīgi, tāpat kā mūsu naivā cerība, ka mēs te neveikuši šo deokupāciju, dekolonizāciju, mēs atbrīvosimies no krieviem. Nevienu krievu tu pa latvietu nepārtaisīsi, tāpēc, ka viņš runās latviski, viņi runā latviski, lai saprastu, ko tu par viņiem tur aiz muguras runā, lai tu viņam dunts mugurā neiedurtu. Bet tās attiecības vienalga līdz šim ir tik saspīlētas un tik nepatīkams, ka tālāk vairs nav kur. Jo, diemžēl, latviešiem aiz muguras nav nekas. Krieviem, lielā Krievija aiz muguras, viņiem kādas tur atceries visu Krievu pasauli un tā tālāk. Visi kārtība. Un ja tā turpināsies, vai arī pat Eiropa, es domāju, ka izmirs. Jo tie, kas tur sabraukuši, pasties, Zviedrijā, tu esi redzējis tos rajonus, tur, kur ātrā palīdzība iekšā nebrauc, policija iekšā nebrauc, tur nekas, tur ir musulmaņi rajoni, viss melnē, tur ņigu ņegu iet, čum un čab, un tiem baltiem tur vairs nav nekāda teikšana, un tie ir viņu ienaidnieki kļūst lēnā garā. Viņi vienu brīdi, kamēr nav spēkā saņēmušies, viņi tur tā klusu ciešās vēl. Be, nu, kāds tur nevarēdams izturēt uztais kādu, kā tagad sauc, teroraktu tur uzspridzin kaut ko, jā, tīrīšana Allaha vārdā, vai ne, un tā tālāk paskaties. Zviedrijā tas latvietis, tas mākslinieks, kas viņš tur karikatūras zīmē un bildes zīmē, esot tur kaut ko pa to Muhamedu, ne tā pateica. Paskaties, autokatastrofā gāja boja, nu, pat nepilni nedēļ. Apakaļ, ja. Nu, policija nesaskat gan, ka tur kāds būtu uzbrucis vai kas saskarēs ar smago mašīnu uz ceļa, un, bet viņa policisti divi gabali brauc visur līdzi un sargāja viņa dzīvību. Bet tu saproti, ka savā gandrīz viņš jau pa Zviedri bija kļuvis, viņš jau nebija kā latvietis, ja? Latviešu uzvārds, latviešu izcelsme, bet tikai divi policisti sargā, lai viņu musulmaņi tā teikt nenovāktu savā Zviedrijā, savā zemē. Vai tas ir normāli? Es sākumā atkāpšos, bet pēc tam mēs pievērsīsimies par to latifikācijas procesu, es vēl paturpināšu. Tagad no šī gada vai no nākamā gada es saprotu, ka bērndarzos būs tikai latviešu valodā. Nu, un tad? Tas nu, un tad? Labi, protams, ģimenes... Mājās ģimene runās tā patās, jā. Un viņi ir daudz dzīvelīgāki un daudz stingrāk uztur savas tradīcijas un vispār, jo viņi ir svešuma. Bet mēs, kā saimnieki, uzdamies savā zemē, atdodam visu un atdodamies paši pat. Un tā arī pazaudējam visu. Tāpēc arī tā ekonomika nav mums, jo mums ir palīdzējuši pasties. Visu pārdod, visu vajag naudu, ko ēst, vajag iztikt, visiem labi gribas dzīvot. Neviens nevar mieru kaut kādas grūtības tur paciest vai pārvarēt. Tagad tik sākušies labi laiki, veiksmes stāsts un nu tagad visi mēs esam uzvarējuši, atguvuši neatkarīgu Latviju, kaut gan mēs esam vēl neatkarīgāki, kā bijām Padomju Savienībā, tad bijām no Maskavas atkarīgi, tagad no Briseles, Vašingtonas un Tel Avivas un tā tālāk, vai ne? Mums vispār te nav nekāda teikšana. Nu, tad ko te mēs varam te saimniekot? Pa kādiem nodokļiem mēs runājam. Ne jau mūsu tie bālēliņi tos nodokļus tādus nosaka. Tad, kad mums nosaka šie starptautiskie aizdevēji un visi prasītāji un visi tie lielie, mums rekomendācijas, instrukcijas, paskaties, kādas viņas te mums nav tikai kādiem burtiem, dažādiem neapzīmē visu. Nu, nu diemžēl, nu, tad es atsakos saimniekot, es negribu, es saku, es gandrīz vairs to pasauli labāk gribu. Tur būs vieglāk un labāk nekā cīnīties ar šiem te monstriem. Ne tā? Jā, jūsu pasauli iet uz beigām, bet taču mūsējā pasauli gan tikai sākās. Jo, pieņemsim, tagad pie Krieva jauniešu un pajautā, kas tu esi. Viņš saka, ka viņš ir latvijas, bet ja viņš runā Krieva valodā. Un redziet, viņam jau veidojas identitāte. Es tādu neesmu redzējis. Ā, nu, bet, cik bieži jūs ar jauniešiem runājat? Ļoti bieži. Ļoti bieži, jo ļoti es esmu saskārējis tikai ar pozitīvo variantu. Protams, ir tādi, kas nerunā latviski, bet... Tas viss ir integrējams process. Ja padomju laikos mēs te kāvamies ar krieveļiem. Vienas latviešu skola kāvās, ceturtā viden kāvās ar 14. Tur Olīvi ielā, kas bija mazi Altnovs ielā ar to skolu. Tur bija 14. Skola. Un tad, ka balle bija, tad tie atnāca pie tiem un tad tur notika lielie kautiņi. Jā, bet tagad visi brālīgi bučojās. Nu, tā ir tā došanās. Viss latvieši ir vājāk. To mēs redzam 9. maijā. Pie tā
saucamā uzvaras pieminekļa, paskaties, kas tur sanāk, ja? Un tad paskaties 16. martu, tā ir latviešu parādes diena, nu, acīm redzams, 1-100 gandrīz vai. Ja? Nu, to arī var novērot tagad, kad 9. maija pasākumus lēnā sāk beigties, cilvēki vēl tik daudz beigties. Neapmeklē. Pagaid, neapmeklē tikai Covid-a. Šogad ir pagājuši pārbaudījis. Covid-a dēļ tikai, un ar visu ierobežošanu nākā puķītēm un tā kā skaits debūt no mazi. Un dvēselē ir vēl vairāk viņu. Dvēselē viņi daudz vairāk, jā, bet runāju par leģionāru dienu. To svētku, kas atbalsta, nezinu, kaut kā viņi man liekas, tomēr savstarpēji svarīgi. Bet vienkārši mēs pamaz mācam citiem par to. Nu, redzi, tāpēc mūsu rādio ir, un tāpēc mēs pārunājam šīs lietas un cenšamies pie skaidrības un taisnības tikt kaut kādīgi. Ja kur tad ir tā ļaunuma sakne un ko mums darīt, vai ne? Jo tas, ka tu saki, ka laidīsim iekšā mēs šeit tos iebraucējus visus migrantus, imigrantus, laidīsim. Viņi tik vaislīgi, kā truši vairojās, paskaties, viņiem pa 10 bērni. Un tad, kad viņi savu spēku sajutīs, vai ne, tad viņi mūs te vienkārši likvidēs. Vienkārši likvidēs. Man patīk jūs domgājiens, bet to visu var regulēt ar pareiziem mehānismiem. Nevar. Ir lietas, ko mūsu valdība cenšas regulēt, bet nekādi, pasties, pat šī Covid potēšana regulēšana visādi pielabinās, pasties, ko tik nedara, vai ne? Un Latvijā knapi pa 51% tikuši, un tikai 90% no tiem 50%, tas ir vismaz 40% no tā skaitī. Faktiski piespied kārtā, jo citādāk paliks bez darba, nevarēs pa skolotai strādāt, nevarēs slimnīcā strādāt, obligāti un tā tālāk. Es būtu nospļāvies iestrādāt un lielo ģenerālo streiku un vispārīgi mēs nepiedalīmies visās šajās ākstībās un visā tajā cirkā un teātrī, kas te notiek. Es negribu. Es jau teicu, es tāpēc visu firmas pārdevu, strādājiet paši. Es kaut kā iztikšu. O, jūs pareizi pateicis, pilnībā piekrīt jums šitam te. Reāli tāds sajūta, ka cilvēkiem reāli patīk, nepatīk viņiem iet ielās, viņi tā saka, viņi visi laiki ir apmierināti, vienīgais, ko dara, raksta komentārs internetā. Neviens negrib izvākties ārā kārtīgi mītiņu un pateikt tiem varas kalpiem. Tos skaistākos vārdus. Nu, un tu domā, ka tas mītiņš kaut ko dod? Ja viņš ir, teiksim tā, mierīgs un nekāds, neko viņš nedod. Viņš pat nedos satricinājumu. Ja tur parādīsies tāds spēcīgs līderis, bet tāds ar stingru roku, tad jau viņam varētu sākt bāli palikt. Es domāju, ka nav tāda līdera. Un tādus līderus, ja vajag, tad nomierina un novāc, kā nebijušus. Jā, tas pēkšņi sāk runāt, pēkšņi sāk dziedāt citu dziesmu, tad, kad viņam iemāca dzimteni mīlēt pēdiņās, vai ne? Mm-hmm, jā, pilnībā piekrīt. Tā ir, bet cilvēkiem pašiem vai kaut kā, nezinu, savā starpā vienoties, veidot grupas no dažādām vietām to darīt, kļūt dzirdamiem, vienkārši sāk darīt, nevis tikai runāt un komentēt, tā kā pietiks. Nezinu, jāizrāt tā nepatika, izrāt to nepatika savādāk, ka ir pie viņiem kaut vai stāv pie Saeimas un lien virsū viņiem. Un tad, kad deputāts saptīs, ka viņiem lien virsū brutāli, tad viņiem domas mainīsies. Es domāju, ka nemainīsies nekas, jo atceries, tur bija, atceries, nosauc pa trako vienu, kas pretī ministru kabinetam bija uztaisījis telti un ziemas salā un protestēja, viņš ilgi protestēja. Nu, un tad... Bet tas ir viens cilvēks, es domāju, ka tev tā dara 100, nu jau paliek nepatīkami, ja darīs 1000 to... Vēl nepatīkumā. Ja tantei būtu ritiņi, tad būtu automobils. Bet pasies, kāpēc ir nedara? Kāpēc tur neuztais 1000 teltis? Tāpēc, ka cilvēks samērinās to, kas viņam ir, kur viņš dzīvo. Ja tur būs 10 teltis, ja būs 100 teltis, tad es domāju, ka mūsu policija un kārtības kalpi šeit nokārtos to jautājumu. Vai mierīgā veidā, vai ar spēku, vai kā atradīs pantu, lai tik būtu cilvēks un šo jautājumu atrisinās. Jā, starp citu tiem, kas tagad taisa visādas tos mītiņas un pasākums kārtības. Soda naudas. Nenormālis. Soda naudas. Es pats esmu redzējis papīrs. Izģērbs, bez biksēm atstāt. Vienkārši, tu neko nevar darīt Covid laikā, un viņiem ir skaists pants, kurā tu pasaka, ka nedrīkst būt mītiņos tik un tik cilvēki. Jā. Ne tuvāk par tik un tā tālāk. Apgalvo, ka tiešām laime pasaulē ir, happiness is, un dzīves priecīgi un jautri un visi kārtībā. Es arī gribētu būt jautrs, laimīgs un dzīvot tā kā vajag, bet nu kaut kā nesanāk.
tas izmisīgais cīniņš, tā izmisīgā skriešanās ir cevišķi šeit te dzīvē, kur cilvēks cilvēkam vairs nav draugs un brālis, bet cilvēks cilvēkam ir ienaidnieks. Ja būs tev, tad nebūs man. Un ja es tev to atņemšu, ja tevi nokaušu, tad tas pāries manā īpašumā un tā tālāk. Šī te cilvēka nīšanas politika ir tik tālu aizgājusi, tamdēļ arī visi tie kari, visas tās, tu saproti, ka pēc otrā pasaules kara pasaulē nav bijusi neviena diena, kurā kāds nekarotu ar kādu, ja? Un šos karus mākslīgi rada un gatavo taisa un realizē taisa atkal šie te super bagātie banksteri, šī pasaules mafija, kura rūpēs, lai būtu ieroču tirgotāji, varētu pārdot ieročus, lai skaldu un valdi princips darbotos, tad cilvēki nebūs pret to, ka, varbūt tu zini, ka, 1% pasaules bagāto pieder 99% pasaules bagātības. Pastāvās uzskats, jā. Nevis uzskats, bet tā ir reāli, kas arēķina visu to. Tu jau nezini, cik ir, kas ir tie bagātie. Tie jau pats sen jau neizpauž vai es redzu Rothschildam, piemēram, 250 miljārdi dolāru zeltā bija 1815. Gadā. Saprot, bija. Neiedomājam. Jā, nu kas neiedomājam? Baruhiem varbūt, ka visam tā viņu klanam un dzimtai jau tajos laikos bija varbūt, ka pat vairāk. Jā. Baruhs pat nerādās sabiedrībā. Viņu pat nofotografēt neviens nevar. Viņš ir savā pasaulē, savā sala. Kā tu zini, tie bagātie super gribi uztaisīt tādu kilometru, divus kilometrus garu kuģi, kurš brauc kaut kur pasaules okeānā, pārvietojās tā līdz saulītei, lai tas klimats būtu ne tur 50 grādi ēnā, bet uz, nu, pietiks 25 grādi, 30 grādi ēnā, saulīte mazliet siltāk, tā kā uznāk lielais sals, tad tas kuģītis pārvietojas tālu, to kuģīti apsargā vieni 100 sargu kuģi un zemūdenes, lai tur nekādi pat muši nevarētu pielidot pie šiem te pasaules varaniem klāt, un tā tālāk, un tie ir tās lietas nokārtojuši, bet es ne pa to paslaik. Paslaik, ka tātad 1% 99% bagātības, bet 99% pasaules iedzīvotāji normālo cilvēku pieder tikai 1%. Ja šī te attiecība iet uz labo pusi, nu tas ir pēc kādiem 5, teiksim, jeb 10-2% pasaules bagāto piederētu 98%, bet 98% jau 2%. Tad es vēl neteiktu neko, tad es būtu apmierināts, tad es teiktu, jā, iet uz labo pusi, nevar tā visu uzreizi, nekādas revolūcijas un tādas ekstra pārmaiņas jau nepie kā laba neved, ka atceries, visi kari, visas revolūcijas ir tikai visu iznīcināt, un sāksim jauno dzīvi, jauno pasauli sev celsim, vai nekā tur tajās dziesmās. Necelsim nekādu pasauli. Pasaulīte ir tik veca un sen. Tas arī muzīkas jomā starp citu. Tu redzi, nu tagad es tev gribu pateikt, ka tā, ko jaunieši pat labā uzskata par mūziku, tā jau vispār nav mūzika pat. Nu, tā nav, tur nav muzikāls skaņas. Zini, kā viņa taisa, to mūzika. Es zinu, kā taisa, jā, kompjūteri tur ieslēdz vienu dračilu, ka tas tāpatās, kā sievieti jau vīrietim arī nav vajadzīga. Sievieti nopērk tur to, atceries, to baterijām, to kas to klīto. Brīnuma līdzekli. Jā, brīnuma līdzekli, kas tur vibrātoru vai ne. Vīriešiem arī tur padračīja un viss, pasties, šitie pederast kompānijas un visi tie pārvērušies, tas ir cilvēces gals, tā ir degenerācija tādā pakāpē. Ka tālāk vairs nav kur iet. Nu, saprot, cilvēks neapjēdz, kā tas ir. Tur. Nu, vecos laikos arī. Nu, sievieti maksāja naudu, vai ne? Tas, kas nevarēja sievieti nopirkt sevi tur dienvidos, nu, tas tur ar aitiņu vai ar kāzu, vai ne? Un kā? Nu, un tā tālāk. Nu, bet, nu, labi. Neizpletīsimies pa šo tēmu. Tātad, var sakot, tu saproti, ka galīgi nav ar šo bagātību un darba augļu un līdzekļu un ražošanas līdzekļu sadali tā, kā normāli vajadzētu būt. Nu, tas ir kapitāls lielākās sekas, tas, pa ko jūs runājat, jūs jau tādām kā komunismam pievēršaties, nu, ka visi līdzvērtīgi ir. Bet, ja visi nav līdzvērtīgi, jā, komunisms, es gribu komunismā dzīvot, jā, es gribu.
tikai nu, reāli, diemžēl, visi nav vienādi, dažādas prāta spējas, dažādas attīstības līmenis, arī fiziski paskaties tam, kurš ir nu, lielāka auguma, dūkšīgāks, resnāks, jeb kas nu, tas vairāk ēd, tāds sīciņš mazāk ēd, lētāk tā dzīve iznāk un tā tālāk, siltuma patēriš un vispārējais un tā tālāk. Bet nu, visi nav vienādi, bet nu, tomēr kaut kādā mērā, lai cilvēce izdzīvotu, ir jārēķinās ar kaut ko, ir jānes arī upuri, kā tu redzi, cilvēks ir sabiedriska būtne vispārīgi, tāpat kā bitīts, tāpat kā skudra, paņem vien bitīts, izdzīvos viņu dienu divus, neizdzīvos, pat dienu divus neizdzīvos, jā. Vai nu atradīsies kāds cits lielāks kaitnieks, kas viņu tur nositīs un apēdīs un tā tālāk. Tāpat tas arī, nu, visi dzīvnieki, godīgi sakot, lielākā daļa ir bara dzīvnieki. Ļoti reti tādi, kas tur tā atsevišķi kaut ko spēja, bet nu, tie arī jau sen ir no pasaules pazudus. Un arī cilvēks ir tāpat sabiedriska būt. Nevar cilvēks vienu pašu cilvēku izlaid, un viss tās ir viņa beigas. Bet tās attiecības ir šīs cevišķais privāti īpašnieciskās tieksmes pārprastās, ir jau tik tālu aizgājušas nepareizā virzienā. Vajag būt savus personīgais īpašums, un, bet piemēram, kā tu domā, zeme drīkst piederēt atsevišķam cilvēkam? Nu, tas ir tāds ļoti sens jautājums drīzāk, vai drīkst piederēt jā. Vienam cilvēkam, bet, bet kā var skatīties dažādām pusēm, jo tu viņi esi... Iekarojas paņēmis, tu viņu paņem sev. Bet tā humāniski runājot, nedrīkst piederēt nevienam. Zeme pieder visiem. Jā, zeme pieder tautai, jā. Kā teikt, Dieviņš devis šo zemi tautai, jā. Redzi, Izrēlā nav zeme privāti īpašumā. Visu izrēliešu. Nu, viņi sev pa žīdiem nesauc, jā. Viņi nesauc, jā. Jā, jo tur ir ne tikai jūdi, no jūdiem tur ir, pasties, kādi viņi tur, daži ne dažādi kompāniji, tie, kas pieņēmuši ir jūdaismu. Viens žīdi profesors grib, lai viņi sauc pa žīdi, viņš negrib saukties pa izrēlēti. Nē, nekas viņam neiznāca. Tiesa atzina, ka viņa prasība no pamatotā, un viņš ir izrēlietis, jā, Izraels pilsonis. Nu, redz, tātad tā ir zem jūdaismu karoga noorganizēta valsts, kurā dzīvo izrēlieši. Nu, bet principā, nu, kā tu zini, Aškenāzija, Sefardi, Persija, Žīdi ir, daži ne dažādi viņi ir, jā. Nesāksim tagad atkal šo jautājumu risināt. Mēs tik galvenokārt pat labāk pa latviešu izdzīvošanu un kā latviešiem spīd vai nespīd. Nu redzi, Izrēlā tu pamēģinātu kaut ko sliktu pateikt, ja darboties pretīm. Tu ātri vien tiktu likvidēts un jautājums neuzdotu. Pasties, Herberts Cukur nosita rāmuru zielas, kaut gan Herberts trīs, četras žīdus izglābas otrā kara laikā, atceries sekretārīti, viņš pārkrāsoja melnos matus pa dzelteniem un strādāja pie viņa pa sekretārīti, jauns puisis universitātē mācījā žīdiņš, to iekārtoja pa automehāniķi, arī viss sakārtoja kā vajag, un vēl tur četras gabals, kas saprot, nu, bet kāpēc žīdu uzskatīja, ka viņš arāja komandai tā teikt, esot žīdu šāvējs un nosita bez tiesas un bez izmeklēšanas uz ielas rāmur uzbruka bars virsū un nosita cilvēku rāmur. Jā. Ne pūļa instinkts, tur acīm redzot bija vai nepareiza informācija vai kas, bet redz, nu katrā ziņā var dzīvot, es gribu teikt, ka mums no žīdiem un Izraels ir jāmācās, kā ir jācīnās un jārūpēs pa savu valsti, pa savu tautu, bet šeit ir, šeit jau ir visi praktiski atdavušies, es vai es reti kādu sastopu, jo tad, kad mēs sākam risināt šo jautājumu par deokupāciju, dekolonizāciju, tad ļoti jocīgi cilvēki brīnās, kas tas tāds ir. Ko tu var pateikt? Vai mums jāveic ir deokupācija un dekolonizācija? Es uzskatu, ka jā, es uzskatu, ka vispār vajadzētu kaut kā, nezinu, pilnveidot to Latviju pašu, ko to visu sabiedrību. Vispār gribētu uzbūvēt visai apkārt Latvijai milzīgs sēts no betona, lai skaisti izskatās. Bet vai kaut kāds mehānisms, vajag vairāk, nezinu, to kaut kā kultūras pasākumus veidot, kas tieši akcentējas uz latvietisko to pašu latifikāciju, mēs jau par to runājām. Tu bērnu vienkārši padarīs pa Latvijas lēnā garā. Nu, tā nepadarīs, diemžēl, kā tu redzi. Un šie te
visi svešzemnieki, te runa jau nav tikai par to kultūru vienu, kultūra ir viens maz gabaliņš no valsts un valstiskuma un, un visa un, un latvietības un vispārie, bet pašā pamatā, nu galvenokārt, kāpēc tu domā, mēs izmirstam? Nav vairs, paskaties, nav vairs tie tikumi, sievietes nodarbināts darbā, sievietes nenodarbojas ar bērnu dzemdēšanu, audzināšanu un tā, mācīšanu un, un tā tālāk. Paskaties, šie te zilie varavīkšņainie lesbietes un, un geji un kādi visi, t- tas viss ved uz iznīcību, tas viss nepie kā neved, bet pats galvenais ir saimniecība. Nu, saprot, man varbūt būtu bijuši 4 bērni, 6 bērni, ģimene, es pie padomīt dzīvoju vienā 20 kvadrātmetri istabā, kurā es rakstīju muzīku cilvēkiem, man, man dienā 10-50 cilvēki ienāca tajā istabā pie manis, ja, sieva, divi bērni un vēl suns, un viss vienā 20 kvadrātmetri istabā. Vairāk pa diviem bērniem, nu es gribēdams nevarēju atļauties, jo blakus istabā bija mans brālis ar sievu un diviem bērniem, pēc tam vēl trešais, Un trešajā istabā, trīs istabas mums pirmajā stāvā, Ivana cielā 4, bija mana mamma, tēvs un mana māsa. Nu, saprot, beigās jau mums gāja pa augstiem plauktiem, tagad atkal nesāksim cidot, kā mums tur gāja, vai ne? Uh-huh. Bet, nu, bija vispārīgi jau tik liela spriedze un tik, ka pa kaut kādiem vēl bērniem, Bet dzīvokļus mēs nevarējam dabūt, tāpēc, ka redz Latvijas iedzīvotājs skaits palielinājās dēļ šiem kolonizatoriem, okupantiem un visiem pāriem, kuri tika aicināti pat lielajās rūpnīcās, lai būtu, kas strādā. To tu tagad gribi ar tiem te imigrantiem, tie bija tādi paši, tikai no Krievijas, jo un, un savas valsts robežās faktiski, tikai mēs bijām vienu no republikām, kurā šos te svešzemnieks ar citu kultūru, ar pavisam citu audzināšanu, pavisam citādi pēc ārijā izskata, pat, vai ne, citi tikumi, citi plikumi, un, un vārdsakot, viņi mūs praktiski jau uz šo 90. Gadu, mēs faktiski bijām jau faktiski jau zem 50% Latvijā, latvieši, ja? Kaut gan iedzīvotais skaits ziņā, iedzīvot latviešu skaits pieauga, nekā tagad samazinās. Bet tagad mēs izmirstam un iedzīvotais skaits samazinās, un pašlaik nav nekādu cerību, ir jānotiek kaut kam ļoti lielam, nopietnam un tādam, nu, ekstrā notikumam, nu, radikālam. Gribat apgriezīšu tas visu apkārt. Labi, griezīšu, tāpēc es tev provocēju. Lai kaut kas notiktos tāds, jābūt kaut kam ekstrēmam, tu teici, vai ne? Piemēram, es tā saprotu, ka pensijas ir 19. Gadsimta izgudrojums tikai, apmēram, vai ne? Nē, pensijas, vai tu zini, kas izgudroja pensijas? No, nebija gadījuma Otto von Bismarck, nevarētu būt nē, tā laika. Nē, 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 tādi, nē, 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 tu esi pa gandrīz pa 100 gadiem, tu esi nokavējis, jā. Jā, nokavējis, jā. Nu, pensijas žīdu baņķieris, Noas Webster. Amerikā 1783-85. Gadā braukāja pa Ameriku žīdu baņķieris un jauniem cilvēkiem, kā tev piedāvāja, redzi, Kārli, tu tagad esi pastils dūksīgs jauns puisis, strādā tev nauda, nāk un visu, un tu viņu nodzer un kā, bet ko tu darīsi, ka tu būsi vecs, ka tu paskaties uz to cilvēciņu, paskaties uz to, tu arī tā dzīvīte, tā liekas, ka jauniem, ka vēl ir 100 gadi priekšā gandrīz vai un tas, ka kās man tur tānī pasauli, tas man neinteresē, bet tad, kad pienāk tas brīdis, ka kājas vai es neklausās, vai es neritēst, vai es nav ko spēka, vai es nav darbu padarīt nevar, ko tu darīsi, tu zini, es tev varu ieteikt, paņem un manā bankā, Noliec tur droši kā bankā, es tev maksās vesels 5% jeb 6% gadā, ja, skaitīsies, un tad, kad mēs tagad noslēgsim līgumu ar tevi, nu, cik gados tu gribētu vairs nestrādāt, pasak man. Es nezinu, 70? Nu, 70, redz, man ir 79, un es vēl strādāju, skrienu kā traks, vairāk nekā viens otrs 20 gadīgais, vai ne? Tā, un tu saproti, bet tā ir tava nauda, tā nav nekāda, redz, tevi nepareiz uzskats par to,
ka tev kāds maksā pensiju. Nē, es nepabeidzu savu ideju, trako. Tūlīt ar nobeigsmi. Es tev pastāstu, lai tu nekļūdītos, lai tev būtu viela pārdomām sākumā, kā tad tas viss sākās, jo tu man saka, vai otkot. Man te vienkārši cita informācija ienāca. Jā, nu kā, nu, nevis cita, bet nepilnīga. Nē, nepilnīga. Bismarks Vācijā tur kārtoja pensiju lietas arī, vai ne, valsts līmenī. Jā, bet tā bija privāta pensija, tā kā mums tagad pensiju atceries. Otrais līmenis, trešais līmenis. Vienkārši tu krāji priekš sevis savu naudiņu, ko tu nopelni, nevis nodzer, ja viss atstāja kaut kur, un tad kāds izvelk no kabats, nozog pie manis droši kā bankā, noslēdzam līgumu, es esmu cienījams baņķieris, un tu to naudiņu ieliec, 5%, 6% gadā, tas baņķieris, protams, nopelnīja pat tajā gadā ar tavu naudiņu 50%, bet tā ir viņa problēma, ne tava problēma. Mm-hmm. Viņš ar tev uz pusēm negribēja dalīties, tad tev būtu 25% gadā, es varu būt priecīgs. Tātad, tu saproti, ka tā pensija, kuru no manis paņēma uz tiem 5% vai 6% gada. Atceries, ka Godmans tagad bija Karginam Krasovicka, lai glābtu Pareks banku. Ja? Mm-hmm. Atceries. Iedeva miljārdu pensionāru naudu no sociālā budžeta. Atdeva viņiem, lai viņi varētu Amerikas banksteriem samaksāt sindicēto kredītu miljārdu. Un vēl pusmiljārdu viņi bija parādā šitiem te Krievijas, krievžīdiem, tiem baņķieriem, vai ne? Un tātad, nu, to miljārdu atdeva un 100 miljonus ielika uz 6% bankā, es tev nepateikšu, kurā, varbūt Krāja bankā vai kādā no, vai Rietuma bankā vai kur, es neatceros, ja es nelasīju tādu informāciju, 6% gadā. Ja 6% gadā, tad summa dubultojas cik gados, zini? 13 gados dubultojas, ja, summa. Tātad, ja es būšu nolicis to naudiņu pa gadu, teiksim, kaut vai, nu, katru mēnesi, nu, cik, nu, 100 eiro, teiksim, es nolieku, tas 1200 gadā, tāpēc 13 gadiem man būs jau 2400, ja? Pēc 26 gadiem, tas vēl 13 gadus laiks prīdz klāt, būs akal dubult, būs, teiksim, 2400-4800, un ja vēl 39 gadus darba stāš, kam ir, tam jau būs 8 kāršojies. Tas nozīmē gandrīz 10 tūkstoši, jo man no tā 1200, kur es noliku šajā savas dzīves darba gadu sākumā, vai ne? Protams, kas bija pagājušajā gadu nolikts, tas, nu, tur nav tie procenti tādi pienākuši, tur tikai 6% klāt un viss 100 vietā 106. Bet vidēji vismaz 4 reizes. Tagad es uzskatu, kāpēc es organizēju pensionāru partiju, kāpēc. Es domāju, pensionāru Latvijā lielākā jaužu grupa, un mums taču netaisnīgi aplaupa. Ja es noorganizēsim, uztaisīsim pareizos likumus, pareizu pensiju aprēķināšanas kārtību. Atceries, tagad ir tie koeficienti pa stāžu 1,1, 1,3, 1,5, 1,7. Atkarībā, nu, ja vairāk par 40 gadiem, tie 1,7. No tā minimālā sociālā pabalsta to pareizina, un tad dabon to pamats pensiju. Ja? Plus vēl tās piemaksas, un kas tur izdiena, un tā tālāk. Bet tātad, var cikot, visi pensionāri varēja dabūt vismaz 50 līdz 100 lats, tas ir no 70 līdz 140 eiro katru mēnesi klāt pie savas pensijas, jo sociālā budžetā nauda bija ar atliektiem galiem, bet Godmans atdev per Pareks bankas glābšanai. Un tad atgriežamies apakaļ pie Noas Webstera, viņš nosēdz līgumu, ar, uz cik tu gribi, teiksim, tu pie 70 gadiem gribi iet pensijā, labi, tātad no tajiem 26 gadiem līdz 70 gadiem būs cik starpā? 44 gadiņi būs starpā, pa 44 gadiem tev ar 6% gadā būs vismaz 4 kāršu summa. Un tad viņš tev sāks katru mēnesi izmaksāt no savas bankas tev to, ko sauc pa pensiju. Ne? Tā. Jā, jā, tieši tā. Skaisti, pareizi visu. Skaisti, tas skaisti, jā. Redz. Tad, tāpēc, ka šie banksteri ir nelieši, un zagri faktiski, laupītāji, un neatceras to līgumu noslēdz, bet tad banka, kā tu redzi, pie mums gan te banka Baltija, gan Pareks banka, gan kādas bankas mums tikai nav bijušas pasties, nu patas ABLV, jā, un tā tālāk. Visi pasties naudiņu Laventa. Lavents Aleksandrs aizsūtīs savam tēvam Emīlam Laventam, atceries uz mēnesi salu, nieka 230 miljonus tikai, ja, un, nu,
aizgāja, bet es gadījās, nevar saprast, kur viņi palikās, kaut kas, un banka vairs nav. Un tas līgums, kas tur bija, nu, priekš tam ir juristis atcerējis visādas valks likums un pandus, kā visu to, tā teikt, tu vari samazināt to, tev piedot visus tos grēkus, nu, nebūs tev jādod, jo tev jau nav no kā dot, nu, ko tev 70 cietumā būs vēl man jābarot tev nodokļu maksātāju pa uzturēšanu cietumā, nu, ko, nu, sitīsim nost, pakārsim, nu, tas nav humāni, nav cilvēcīgi, kur, nu, vēl ir sevišķi 21. Gadsimtā, jeb kāda nāvsots ir atcelts, vai ne, un tā tālāk, un nekas par to nedraud, tas ir biznes vienkārši. Nekā personīgi. Nekā personīgi, viss, protams, redzi. Nu, un tas atkal ved pie tā. Nu, es ar to neesmu mierais, saku, nu, to manu naudiņu. Es tomēr gribētu, lai es man atdodiet, redzi, Raimondam Paulam veseli 700 tūkstoši aizgāja, tā teikt, kaut kur nebūtīgā kraibankā, jā. Nu, tas ir taisnīgi. Raimonds nebija savu naudu nopelnīt godīgi. Viņš jau... Es nevaru komentēt, es nezinu. Iespējams, ka jā. Nevis iespējams, bet es zinu, ka viss ir kārtībā. Pieņemsim. Un viss, jā, pēc noteiktiem likumiem, un viņš ir daudz vairāk pa 700 miljoniem padarījis savā dzīvē darbu. Jā, ieguldījums Latvijā pāriem, jā. Jā, ne tikai, vai ne, viņam varbūt 7 miljārdi viņš būtu vērts ar to darbu, ko viņš ir izdarījis. Jā, viss cieņ. Jā, viss cieņ, tieši tā. Bet tu saproti, bet 700 miljoni kaut kāda kraibanka palikās parādā. Tāpēc valsts pārņēma šīs funkcijas. Pie padomies arī daudz maz, mēs raudājam, ka mums maz maksā, bet nē, tur priekstās pensijas un viss tik godīgi sakārtots. Un pensionāri padomjā nesūdzējās. Visi dzīvoja, visi priecājās, pensionāri ļoti lepni bija, ka viss bija kārtībā. Tur neaizgāja šiem te, atceries, Lehmans Brothers. Jā. Nobankrotēja. Tu zini, cik viņam alga bija? Skaitījās tam. Nezinu, tiešām nezinu. 18 tūkstoši dolāru stundā. Ui, labs, ne? Prieks un laimi. Jā, stundā, tas nozīmē, un Kargins Krasovicki, kad savā bankā izņēma 29,5 miljonus katrs uz, pa 2% maksāja savai bankai, un pēc tam savai bankai atdeva atpakaļ, jo redz sākās naudas grūtības, atdeva uz 36%, 36 bez 2, 34%, 34% gadā no 27,5 miljoniem ir 9,5 miljonu gadā, un ja tā smalki pārēķinam, 300 dienas darba dienas gadā un 8 stundas darba diena, sadalam pa stundām, tad iznāk 4 tūkstoši Latvijas 8 tūkstoši dolāru stundā. Vai nav skaisti? Patīkams. Jā, un kur Raimonds Pauls ar saviem 700 tūkstošiem mūža darbu priekš visas lielās padomas savienības un pasaules, tā teikt, ko viņš ir radījis un padarījis un iztaisījis. Tu saproti, nu nav atbilstība galīgi, jā. Ja tam Lehmans Brothers direktoram ar viņu smadzenēm maksā 18 tūkstoši dolāru stundā, nu labi, nu es neprasīšu 18 tūkstoši, bet vismaz 10 tūkstoši dolāru stundā jūs man varētu maksāt, jā. Jā, man smadzene, es domāju, ka strādā labāk nekā tam Lehmans Brothers šefam. Nenoliekšu. Nenoliekšu, jā. Nenoliekšu. Jā, bet tu jūgt, jā. Bet es pabeigšu to savu trakotu. Jā. Nu, saki redzi, to pa pensionāriem. Tā kā te nevienam pensionāru nemaksā. Atdodiet tikai manu naudu, ko es esmu nopelnījis. Tad es būšu apvienāts. Tas būtu pienācīgi. Jā, es saprotu, jābūt kādai ekstrēmē lietai, lai kaut ko izlabotu uzreiz valstī. Nezinu, es biju vienreiz iedomājis, kā būtu, ja tagad, pieņemsim, bērnu pienākums ir uzturēt savus vecākus, jā, un pensijas vispār netiek izmaksātas kā tāds. Protams, viņus var uzkrāt, jā, nu, savos tajos fondos, bet vispār pensija kā tā aizliek, un tu to naudu bliest iekšā māmiņās vai sērijas. Tādu riņķi izdarīt. Un tad jau lēnām pieejot pie tā viss var izdarīt tā, kad ir daudz naudiņas māmiņā, bet ir viena problēma, jā, kad būs cilvēki, kas nespēs bērnu uztaisīt. Protams, tur uzreiz jābūt kaut kādiem regulējumiem, bet to var izdarīt. Redzi, priekš tam padomjā bija bez bērnu nodoklis. Vienkārši, ja? Tie, kas nav spējīgi radīt bērns, tas ir nevis nodoklis faktiski, bet viņi vienkārši solidāri palīdz tiem, kuri ir spējīgs uz bērnus, viņu vietā uztaisīt, tā teikt, tautas un cilvēces neizmiršanas labā. Vai ne? Tas ir viens. Otrkārt, tu saki, pensionāriem pensijas nemaksāt un atdot māmiņam. Tu zini, kas ir, tagad katrs tas nabaga pensionārs, nu, varbūt, ka ir daži šie ekscentriskie, kuriem nav bērnu, ja, tie, bet tie pensionāri no savas pensijas atdod saviem bērniem, lai tie
saviem bērniem, atkal tas ir tās vecāmiņas mazbērniem, atdod pat savu pensiju, lai tikai varētu izdzīvot, lai lietas kustētos uz priekšu. Valstī kaut kas nav kārtībā. Jā, valstī nav smagi kārne kaut kas, bet nu, daudz, jā, es ar pirkstu varu parādīt, kas nav kārtībā, jo es šīs lietas viss tik smalki izpētīs un izostīs un zinu sākumus un beigas visam, ja ieskaitot pensijas, ieskaitot visu pārjo, kā tas ir, vai ne? Un cilvēka attiecības, un arī šīs lielās lietas. Un tā tad, nu, līdz, ko tu man tagad var iebilst? Grūti bija iebilst šim. Bet, jā, jebkurā gadījumā, tā būtu ļoti ekstrēma ideja, viņu uzreiz nevar izpildīt, bet to var tikai pakāpeniski izdarīt. Nu, viņam izpildās pakāpeniski, tā kā es domāju, ka tur mēs sevišķi varam pat nesatraukties. Nesatrauksimies, iesim tālāk. Jā. Jā. Un mēs ar Kārli Beleviču esam šeit Radio Merkurs ēterā un nu, nestrīdamies, bet pārunājam visas šīs te lietas, kā latviešiem izdzīvot, ko darīt, lai šeit būtu vēl pēc 20-50 gadiem būtu Latvija, būtu latvieši, lai mums būtu ģimenes, bērni, vispārējais. Nu, lēnām mēs te kustinām visu tās lietas, kā tev, Kārli, patīkās, kā mēs te pārunājam. Nu, kaut kas jauns izmaz. Neierās situācijas bijuši. Jā, nu, bet nu, es esmu priecīgs, ka ne visam, ko es iedomāju, tu man nepiekrīti tā uzreiz, tad man nākās tev pierādījumus tev likt galdā, pārliecināt, uzdot jautājumus provokatoriskus, tādus izaicinošus un tādus, es ceru, ka tu neņem ļaunā. Nē, jūs ko. Jā, ka mēs tā lustīgi, mierīgi visu pārunājam, jā? Un tātad, uz ko mēs palikām? Uz tā, mēs bijām runājām, jā. Mēs bijām tikām galā, vai ne? Nu, par bērniem, ka vajadzētu to naudu nedot pensionāriem, bet es teicu, pensionāri tāpatās, tie, kas ir normāli cilvēki, tie rūpējas gan par saviem bērniem, gan par mazbērniem, visu labāko, visu pa daudz, pat es teikšu, ka rūpējas par tiem. Bet iedomājies, cik daudz vēl dzīvo uz kakla saviem vecākiem, tev jau kaut 30-40, tu vēl dzīvo viņam uz kakla. Nu, nu redzi, kāpēc uz kakla? Nu, es nedzīvoju, man neviens nedzīvo uz kakla. Man meita taisa doktora disertācija mākslas akadēmijā, protams, līdz tam grūti bija mans dēliņš ceļ mājas un arī zin, trīs bērniņi ir un brauc ar skaistu mersi to pašu lielāko džipu līdzīgs, ot kā tev tas, viņam ir tāds melns tikai garš un liels, vai ne, viņa sievai arī ir bišķi mazāks mersiks, tāks ML vai kāds tur džipiņš, jā, tā puikām atdeva savu piekto, X5 bembe atdeva, jo tas viņam tāds, nu, tāds puišeļu mašīna vien ir. Viņam zelta bērni gadījās. Jā, nu redzi, nu. Labi audzinājās. Jā, nu vienīgais man mazmeitiņa Alīsīts tā, kā pa studentu apmaiņu aizbrauc šie internacionālistu pasaulē uz Spāniju, uz Barcelonu, tā tagad tur pa Gibraltāru, Barcelonu, viņi tur dzīvo, nemaz mājās atbrauc tik ciemos pastīties, ko mamma tieķi dar. Bet zin, kāpēc viņi nebrauc apakaļ? No? Iedomājies, tu visu savu dzīvi esi dzīvojis tādā kā vienā pasaulē, un tad tu aizbrauc kaut ko citu nebijuši, kur aizliegtais ir ikdiena, normāli pieņemsim. Nu, kas tur ir tāds sevišķi? Nu, kas, nu? Bā jau minēja tagad, bet nu. Ir daudzas lietas, kas tomēr Eiropā ir daudz savādāk nekā Latvijā. Pieņemsim. Nu kas tur sevišķi, nu kas, ēdieni citādāk. Ēdieni, degradācija, jaunie, naktsdzīve tur ir pavisam savādāk. Kāda naktsdzīve? Nakti ir jāguļ normāliem cilvēkiem, klausies. Nakts ir priekš tam, lai gulētu. Tie, kas neguļu nakti, pārvērš pa dienu, un tāds latviešiem forši teicens, kura cūka nerok dienu, tā rok nakti, vai ne? Jā, pa dienu guļ, kamēr tas ir liekas enerģijas patēriņš, no tā rodās visas šīs te deformācijas nepareizā virzienā. Dienā. No tā mēs degradējamies no visa tā nakts dzīve. Kāda nakts dzīve? Tā kā neiet pa dienu cilvēku uz muzeju. Nakts, muzeju nakts, muzeju nakts. Klausies, nu beidz. Muzejs, kas ir muzejs? Muzeja ar pārvērsti kaut kādu vecu krāmu noliktavu, ja mums muzejs ir kā svēta lieta vai kas. Muzejam jābūt par mācību līdzekli.
tā pieredze, ko vecāki apguvuši, ko vecvecāki un vēl pirms tūkstošiem, pirms 10 000 gadiem cilvēki ir iegūst, tā ir jauniem cilvēkiem jāiedod, lai viņi nesāktu to dzīvi no jauna, nesāktu nevis velosipēdu, kā nepareizi cilvēki izcakās izgudrot no jauna. Izgudrot no jauna riteni. Riteni, ritenis, tas, ko pazina senie Ēģiptē, senie šumēri, zināja, ka ritenis, ka pa apaļiem baļķiem smagumus pārvietoti vieglāk nekā panest viņus vai nekā, jo rites bērzi ir mazāka vai ne, un nav smaguma centrs jācilā. Pasties, Franķiem armijā pat tas pārgājiens solis bija pat tāds, lai smaguma centru visu to šauten un munīcijas un visu uzkapi, kas viņam tur karājas virsū necilētu uz augšu uz leju, tad viņi tādā tā kā pīles tās tādā slīdošā solī gāja, ne? Bet nu ritens ir ritens, un riteni jaunu vairs neizgudrot nu nekādīgi. Bet tu var apušķot riteni vienmēr. Bet divu riteņus var izgudrot vēl tūkstošiem jaunus, vai ne? Gan tāds, gan tāds, gan trīs riteņus, gan četri riteņus un kāds tikai. Bet nu labi, bet tātad, lai cilvēkiem nebūtu jāsāk viss no sākuma, vislabāk jau būtu tā, ja visas tās zināšanas, piemēram, ko es esmu apguvis dzīvē, tev to grūti iedomāties pat. Ja? Es varētu tā kā tabletīties saviem bērniem, ielikt iekšā mutē vai smadzenēs vai kā, ieliek visu to informāciju, visu tās zināšanas iekšā, un tu sāc startē no tās vietas, jau ar to zināšanu bāzi, jo zinu. Tikai tad, kad cilvēks paliek gudrs, tad tu esi bagāts, kā tie dziesmiņā, bet vecs, tu esi Megās, gudrs, bet vecs, vai ne dzīve beigusies, ja? Un bērni, nav pats gribējuši apgūt tās zināšanas un izmantot to, kas viņiem pa velti no vecākiem tiktu mutē ielikt iedots tās zināšanas, tā māka, mācēšana, darba prasmes un viss pārējais. Sāk akal riteni izgudrot no jauna. Un tā paiet tā dzīvīt, un neko tie dzīvīt, ja cilvēks nav ne sasniedz, ne izdarīs, ne pagājis pa tukšo dzīvi. Tikai mācoties. Nu, diemžēl, nu. Redzi, es ticu, ka dekādas laikā vai bišķiņ vairāk varēs, tas būs saistīts ar mākslīgo intelektu, ka tu vari noskanēt visas smadzenes un atmiņas no sērijas, un tu tās atmiņas iespējams varēs pārlādēt, bet vai tas uzreiz nenesīs mega sēkas, to es nezinu. Ja jau tagad tu vari prātu spēlēt datorspēles bez taustiņiem, tas jau ir jau, tu eji uz priekšu to. Zini, manā skatījumā tas nav nekas sevišķs. Nu, datorspēles vispārīgi ir, nu... Laika šķērdēšana. Laika tērēšana, jā. Es negribu teikt, ka tas ir galīgi kaut kas slikts vai kas, protams, jebkura darbība attīsta cilvēku un arī datorspēlēs, ja ir gudrs cilvēks, viņš tomēr tās šūniņa kombinācijas kustina tur un cenšas atrisinājumu atrast un kaut kā, bet ir daudz citi veidi, kā var daudz ražīgāk izmantot to laiku. Bet mums datorspēles ir pārvērtušās, var sakot, pa sportu jau jā, tagad pa sportu, jā, pa naudu, izklaid, jā, pa naudu, viss, viņi, tas ir viss pa tukšo galīgi, tas mums, tā arī degradācija principā. Nav vairs vērtības, nav jā, vairs kam tieši tā, tieši tā, bet mēs palikām atkal apakaļ aiziem uz to, ka tā ekonomika ir galvenais, jo dēļ ekonomikas jaunie cilvēki pus mūžu, viņš banka aizdod naudu un pēc tam nākošo mūžu daļu viņš atdod to naudu bankai par to dzīvokli, tikai lai viņam būtu kur dzīvokli. Pa ātriem kredītiem gribētu uzreiz ierunāties. Bija gadījās, kad es sadarbojos Latvijas reģionu apvienību, viņi cīnījās pret tiem ātriem kredītiem. Viņi kaut ko pacīnījās un kaut ko sarunāja. Viņi samazināja nedaudz procentus, bet tik un tā tie procenti nu, nežēlīgi, ja tu vienreiz iekāptu, neizkāp ārā. Jā, 27% gadā, 30% gadā tā ir palicies, jā. Bija 90-98%. Bet 150 pat varēja būt. Nu, kādiem būt, bija varēja 150, kādiem bija dažādi viņi, kā nu kurš, jā. Protams. Jebkurā gadījumā es uzskatu, ka vajag regulēt no jauna un samazināt redzi, vēl. Redzi, šī aizdošana, naudas aizdošana uz procentiem. Kā bija viduslaikos Eiropā? Tu zini, kāda noteikuma bija, kāda likuma? Nē, es tā laika cilvēks neatceros. Redzi, šis te žīdu rabīna izgudrojums naudas aizdošana uz procentiem augļošana. Jā. Eiropā bija aizliegta 500 gadu garumā. Tad mēs dičīt dzimtīt. 500 gadu garumā aizliegts. Par to draudēja nāves sots. Tas bija ekvivalents noziegums cilvēku slepkavības veikšanai. Ja, tu saproti, noslepot cilvēku, tas ir tas pats, un aizdot naudu, tas ir tāds pats noziegums uz procentiem. Musulmaņi šodien nedrīkst aizdot uz procentiem naudu. Viņi var tikai kopu uzņēmumu
tava sēkla, mans lauks, jeb es finansēju. Aizstāv tikai mantu varu dot. Jā, jā, un mēs uz pusēm dalam peļņu ienākums, mēs dalam uz pusēm kristīgi, tā teikt, vai ne? Mm-hmm. Redzi, bet nevis aizdot uz procentiem. Musulmaņiem likuma aizliegts. No ebrejiem ar tām ebrejiem? Žīdiem ir tieši tāpatās, jā. Nē, viņiem nav tāpat. Žīdi savējiem nedrīkst aizdot uz procentiem, bet svešiem, citiem ir viņu pienākums, jo viņiem strādāt ir apkaunojums, grēks strādāt, ja? Viņiem ir šo nodrukāto naudiņu, ko Federālo rezervu banka nodrukājusi un Amerikas valdībai aizdevusi, cik ir tagad triljoni, zini? Gandrīz 30 jau ir. Pasties, bija 21,5, Trumps pielika 4,5, pateicoties Covidam vienā ņēmienā ar vienu spalvu šņāpienu parakstīja. Nu, jau vairs nedrukā naudu, pat naudai kompjūterī, cik te vajag triljonu. Nu, kas ir triljons? Vieninieks un 12 nulītis. Pik, nospied 12 nulītis, nospied sūtīt, un es tev aizsūtu. Gaidām burbulu nākamo. Jā, nu redzi. Aizgājis atkal izskatās, ka galīgi kaut kur ne tur, vai ne? Kaut kur ne tur, jā. Jā, kaut kur ne tur. Nu, labi. Nu, esam tikuši vērti, ka augļošana ir aizliegts paņēmiens principā, un augļošana ir ļoti slikta lieta. To nedrīkst darīt. Bet, tas arī vedz cilvēks uz iznīcību. Tad vēl ir tāds, nezinu, Latvijā ekonomika varbūt būtu jārunā arī par... Nu, pašvaldību darbs tas ir lielākoties arī, ne tikai uz Rīgu jāgaida. Ir tāda situācija, ka zinu, ka pašvaldībām ir daudz zemes. Vai viņas kāds kaut kā aprūpē, lieto, izlieto, viņiem jādod pa kapeikām īrēt, un lai latvieci ņem un dara. Ir tev dot tādu iespēju. Bet vai... Pašvaldībām nav tik daudz zeme. Nu... Kādreiz baznīcai bija ļoti daudz zeme, vai ne? Bet pasties Itāļiem izdevās Itālijā piespiest, neskatotas to, ka tur ir Vatikāns un svētais krēsls, pāvest un vispārējais, arī Vatikānam piespieda maksāt zemes nodokli, jo baznīca nemaksāja pats zemes nodokli. Nu, pie mums baznīca arī te ir, īsti nevar saprast, vai ir dieva izradzēta, vai nav dieva izradzēta, kaut ko cenšas no viņiem spiest un maksāt, samazin tos īpašums, bet, nu, īpašumi tomēr neauglīgi diezgan stāvdīgi kā viņiem, ja? Vien pa īpašumiem dabūja 40 miljonus. Jā, nu redzi, nu tagad pa īpašumiem. Tātad pa zemi mēs sapratāmies, ja, ka Izraēlā zeme cilvēkiem nepieder. Ja vienam izraēlētiem vajag māju grib celt, valdība iedo no tautas kopējās zemes, iedo viņam tik viņam vajadzīgs, viņam ir, teiksim, 5 bērni, nu kā, nu tad tie vismaz vieni, 2000 kvadrātus metri, 3000, tur ir no normēts, cik tu gribi, cik tu var izlietot, tā būvēt, protams, tev būs kaut kādu nodokli jāmaksā par to, ja tu izmantos, bet jāpērk tev nav zeme, mums ir jāpērk zeme, un viss skumīgākais, ko Latvijā, ko es gribu, piemēram, noteikt, ka vajag, ka lai zemi ārzemniekiem nedrīkstētu pārdot nekādā gadījumā. Es jau saprotu, ja zviedri baigi nāk iekšā un pārkārā mešu. Tad... Un tā ir mūsu iznīcināšana vienkārši. Tī ir fiziski iznīcināšana, jā. Es domāju, to vajadzētu nodalīt, ka kā divās zonās ir lietas, kuras tu vari pirkt, un lietas, kuras tu nevar. Vajag izdarīt tā, lai ka lielāko daļu tu nevar nopirkt. No sērijas 51% tev netik lāt, bet nu pārējo es uzskatu, ka vajag tirgo, jo tas savā veidā kaut kā veicina ekonomiku savstarpēji. Es domāju, ka jūs ticat, ka savādāk ir, bet nu... Neveicina. Es esmu stingri pārliecināts, es neesmu rēķinājis speciāli. Nu, bet vienalga, tu saproti, tāpat tas ārzemnieks, ja viņš patiešām šeit grib kaut ko ražot, viņš atved kaut kādas jaunas tehnoloģijas, es neiebilstu, ka vajag dzīvot kā mucā un pa spundi baroties, vai ne? Bet tikai visur ir savas tās, ko tagad sauc atceries pa sarkanām līnijām, pa tām saprātīgajām robežām, kurās vajag turēties, vai ne? Tu saproti, tāpat arī pa šo deokupāciju, dekolonizāciju mēs sākām runāt. Kāds tur ir robežs? Tu zini? Cik procenti? Man pat nav mazākās nojaukas. Redzi, Lietuvā, piemēram, cik ir lietuvieši tad, kad 90. Gadā sākās? Viņi varēja atļauties dot visiem pilsonību. Kāpēc? Viņiem tas bija izdevīgs, anā? Viņiem vajadzēja. Redzi, tu pat neesi dzirdējis un nevar iedomāties. Mūsu klausītāji to arī dzirdējušies. Varbūt kādu raidījumu mūsu klausītāji viss nav dzirdējuši, tāpēc es tā teikt nekauturies atkārtot.
tiesību atkārtošanas zināšana māte. Atceries, lietuviešu leiši savā zemē bija 82%. 7% polīši, ja? Tas ir 89, un krievi visu nīstie, kā mēs te tagad ieskrējušies, nezin paši, ko nīstam un nezin kāpēc. Ja? Var sakot tikai kādi 3-4%. Armīnieki visi izbrauc ārā, tur nepalikt tā kā pie mums 23,5 tūkstoši virsnieku ar visām ģimenēm, pieskait klāt tas 100 tūkstoši, kas ne pa kādu naudu, nekādu pilsonību nepieņems un nepaliks ne pa kādu latvietu, vai tev patīk vai nepatīk. Ja, viņš ir zvēreis, devis Krievijas valstī, valdībai zvērast, ka viņš kalpos tautas interesēm un tā tālāk. Un tā kā tu pats zini, čekists ir nevis bijušie čekisti, bet viņš ir čekists no tā brīda, ka viņš ir ticis tajā organizācija iestādījumā sācis dienēts, devis zvērastu, viņš arī tāds nomirs, diemžēl. Redzi, un nekas nesanāks no šīs te draudzīgās ģimenīceres. Tur jāpaklausās to Edgara Liepiņa skaisto dziesmu pa ķiļķēnu un klimpu, ka var cikot savārijās beigās vienā galodā un nevarēja saprast, kādā runāsim valodā, ķiļķēnu vai klimpu valodā, vai ne? Un bērni bija ne ķiļķēni, ne klimps, kaut kādi, tā teikt, izdzimteņi jocīgi radījumi, ja? Nevarēja saprast. Un tā tālāk šie, kamēr strīdējas. Nu, redz, tāpat tas arī šajā jautājumā. Un tā tad atgriezamies pie leišiem. Leišiem, ja viņi nebūtu, redz, viņi gribēja jaunu valsti pasludināt. Viņi to arī izdarīja. Jo, ja viņi nebūtu pasludinājuši jaunu valsti, kā mūsie šeit Latvijā cīnās paši nezinu par ko, jo šī jau, kurā mēs dzīvojam, nav 1918. gada 18. novembra Latvijā. Jo, tu uz papīra tikai, mums ir tālu līdz tam. Mēs esam satversmi izmainījuši pat teikt gandrīz līdz nepazīšanai un viss vēl daudz cits lietas. Bet, ja mēs esam jauna valsts, tad mums ir pilsonība jādod visiem tiem cilvēkiem, kas šeit dzīvo, kas šeit atrodas. Vai dzīmis vai nedzīmis, tas nav svarīgi vai ne, bet šeit viņš atrodas un šeit viņš dzīvo. Un jauna valsts un visi ir uz to brīdi pilsoņi. Tā tas ir starptautiskajā praksē pieņemts un līdz šim gājis un neviens sevišķi neprotesti pret to. Un lietuvieši gribēja jaunu valsti, nevis to veco, kur Smetāna bija prezidents, atceries, ja? Un kāpēc? Ja viņi būtu tā vecā lietu, tad visa Viļņas pilsēta un visa Viļņas apgabals Polijai pieder, tai Polijas teritorija, un arī Klaipēda, kuršu kāpas un viss tur tas apgabals, tas arī viss Lietuvai tiktu nošķelts nost. Bet jaunā valstī tas pieder viņiem. Savukārt, mēs, tāpēc mums te palikās tie nepilsoņi, jo mēs it kā uz papīra, nu, neiedosti Krievu armijas oficieriem, pareizāk sakot, padomi armijas virsniekiem un ģenerāļiem un tiem, neiedosti Latvijas pilsonību, ka viņš nemāk ne vārdu Latvijas, ka atceries deputāts un bija Kravtovs no Liepājas. Sēž saimā, jā, atceros, un viņš nemāk, nesaprot ne vārdu latviski. Jā, domāju, kā? Neko. Kā var dabūt to? Kā to var izdarīt? Pasties, nu nav kaut kas. Tu vēl atļaujies vēl iet interviju. Jā. Vai ne? Jā. Kāpēc? Nu, galīgi. Un tad redzi, un mums iznāca ne divi, ne pusotra. Izmainīja pa vienu nakti, izmainīja dažus vārdus tur tajos likumos, ko saimā pieņēma. Par to mēs mūsu raidījumos šeit esam runājuši ļoti daudz, un arī DDD avīzē ir rakstīts ļoti daudz par to jautājumu. Tur ir šīs smalkās lietas, mēs visu analizējam, ķidājam, un tiekam pie skaidrības. Nu, redz, man ļoti žēl, ka tu līdz šim brīdim avīz DDD nebija pat redzējis. Nekad nebija, nekad pat dzirdējis nebija. Pat dzirdējis nebija. Pat Burta Savienā nebija dzirdējis DDD. Tu saki, ja? Un tu redzi, avīze 18 gadus iznāk. Jā. No 2000, kura... Nu, zini, mans paudzes cilvēku uz avīzēm var neskatās un internetā. Mēs tādas lietas nevaram atrišķi, jo viņi nereklamē. Pagaidz, DDD avīzi internetā visi vecie numuri, pilnīgi visi. Nu jā, bet pieņemsim DDD informāciju nonāk līdz manīm. Elementāri. Nu, nospied
Nu, redzi, vairāk kā miljons internetu lietotāju, bet ziņa nav nonākusi līdz manim, līdz manam jaunam. Nu, slikti. Acīm redzot, tad, kad tu iepazīsi, kas ir šī avīze un šis rādio, tad tu sāki saprast, ka tu daudz ko vēl neesi uzzinājis un daudz ko tu varētu uzzināt. Tā mēs pilnībā piekrītu, visu mūžu uzzinām kaut ko jau. Jā, protams, jāmācās visu mūžu. Nu, redzi, nu, es tevi iepazīstināju, tagad tu zini, kas tas ir un kā tas ir. Un tā tad. Pa šo pašu DDD, deokupācija, deboļševizācija, dekolonizācija, ja neveikt, tad mums te cerēt, ka būs kaut kāda latviešu valsts un būs latviešu un latviešu valoda. Mēs varam izdot, kādus likumus gribam, bet viņi nedarbojas vienkārši. Tie nav likumi. Likumi ir dabas likumi. Fizikas, matemātikas, tās likumi, likuma sakarības, kā tas ir iekārtots pasaulē, dabā. Mēs tur esam pilnīgi bezspēcīgi. Mēs neizdodam likumus, mēs viņus saucam par likumiem, bet tie ir instrukcijas, norādījumi, jā, instrukcijas. Noteikumi, ja, kas viss tikai vismaz 10-20 vārdi, ar ko mēs varam raksturot pašlaik, kas nav likumi, bet sauc par likumiem. Tā ir, jā. Jā. Bet, nu, bet vadlīnijas ir vajadzīgas. Vadlīnijas var būt, vadlīnijas jā, lai saprast kaut kādu kopējā līnija, vadošā līnija, virziens, kurā mēs ejam, jo, ja mēs katrs vilksim uz savu pusi, tad būs atkal tā kā tajā Krīlo fabulā par to gulbi, vēzīti un līdaku, vai ne, katrs velk uz savu pusi un vēzums tā uz vietas. Redz, man liekas, ka tā ir lielākā kaita mūsu šajā te republikā, ko sauc par Latvijā. Katrs velk uz savu pusi un vēzums tā uz vietas, diemžēl. Un vēl kas, ka vienmēr, kad tu piedāvā kaut kā, pieņemsim, cilvēkam nopelnīt, ja, viņš domā, ka viņi mēģinās apčekarēt. Protams, pastāv 50% iespēja, ka viņi tiešām apčekarēs, bet jā, cilvēki neļaujās instinktam. Mēs vienkārši stāvam uz vietas, nezinu, jā, kāpēc. Jā, cilvēki redzi pārliecinājušies, daudzas reizes saņēmuši pa degunu, tā teikti, vīlušies, viņi tiek apzakti, apkrāpti, apmānīti, un pat no mūsu valdības, mūsu valdība mūs krāpj un šmauc, un visu nepasaka, ir kaut kādas, pasties, slepenās vienošanās. Tu pasties, kā kaut vai runā tautu, nu, kaut vai premjeras, nu. Kāds no malas izskatās? Man liekas smieklīgi. Nožēlojam. Nu, vienkārši. Nožēlojam, jā. Smieklumā. Ja vispirms nebūsu premjers, ne prezidents, neko nesaprot. Lopit tam tie nav tevis ievēlēti, tie nav tādi cilvēki. Jā, nu. Tieši tā. No mūsu šodienas Latvijas dzīves šeit viņi neko nesaprot, jo viņi jau nav latvieši, faktiski. Pat latvietis, kas aizbrauc uz Ameriku, nu labi, paši tie vecie latvieši, tie, nu, tie sīks, tie konservatori, tie ietiepīgie, tie var būt palikušies latvieši, ja? Bet tu saproti, praktiski visi, ieskaitot mūsu WWF, bijušo prezidenti, ja? Tie vairs nav latvieši. Viņi ir amerikāņi, vācieši, angļi. Viņi tā kā vērtības ir ideologi. Sasūkušies to informāciju, dzīvesveidu, viņu tikumus, likumus, plikumus sasūkušies to smārdu sevi iekšā, un viņi vairs nav latvieši. Diemžēl, tas, ka latviski runā, tas jau nav latviets. Rīgā, tu saki, skolā, bērndārsā, mācīsies latviešu, mācīsies latviski runāt. Nu, un tad bērns tur pāris mēnešu laikā brīv runā, nu, kurā valodā, kādā vidē viņš dzīvo. Nav tam problēmas. Būs pozitīvs aspekts arī darba tirgū pēc tam. Jo tagad jaunietim prasa krievu valodu un ir tāda, kas, piemēram, nerunā krievu valodā. Piemēram, arī nerunā krievu valodā. Es saprotu, ko man saka, bet vajadzēs, es nerunāju. Vajadzēs runāt. Un vajadzēs runāt. Jo, ja tā turpināsies, un ja šī te Amerikas šo te transnacionālo korporāciju spiediens un viss kļūst pārāk liels, ja? Tad es domāju, ka Ķīna, Krievija viņiem ierādīs. Es domāju, ka Ķīna būs nākamais spēlētājs nākotnē. Nu, ne spēlētājs, ja tagad viss ir spēlētāji, visi spēlē, naudas spēles un tā, zin, tā nelabi skan, zin, vispār, kāds tur spēlētājs. Ķīna arī ir daudzu tautību konglomerāts, ja? Un, bet tur ir, un tad arī ir diktatūra un viss, bet, nu, jā, kārtība jābūt valsts, jā. Jo citādāk valsts nav vispārīgi. Bet tur ir tā sistēma, kad pieņemsim
nabagais nevarēs precēt bagāto, un tad viņam tu krājās punktu sistēmu, jo vairāk tu mācies, jo tu lielāks ekstra dabūni savā dzīvē, viņi palaiduši tādu interesantu lietu. Nu, tā gan ir totalitātisms, manuprāt. Tā var būt pareiza lieta, jo paskaties, Indijā visas tās kastas un vispāries... Kastas sistēma ir aizliegta, es saprotu, bet viņa eksistē. Nav aizliegta, un viņa eksistē un eksistēs, jo tu saproti, ka tā ir vajadzīga lieta, varbūt ne tādā formā, tur pēc naudas daudzuma kabatā vai kā, bet tomēr arī ar naudas daudzumu, jo naudas daudzums esošais lietošanā nosaka dzīves veidu, mm-hmm. ja? Un tas nabaga cilvēciņš, kurš ir dzīvojis, nu, tu paņem to nabaga meitenīti no laukiem, ja? Un tu esi, jums galīgi neklapēs, jo saproti, tu esi augsti izglītots, pietiekoši bagāts, tu visu dari pavisam citādāk, un būs vienas konflikts situācijas. Jā, piegrīd. Beigās, kamēr nonāk, kamēr citi, ja nesaprot, ka saka, tad iedo pa mutpi, pa degunu, un te mums to sauc par vardarbību. Tajās kastās, tie, kas ir līdzīgi, es visu saprotu, ko mana mīļā meitene dara, viņa saprot, ko es daru, un mēs mīļi smaidamies otram, mīlīgi dzīvojam jauki un saprotamies un dzīvojam. Bet tad, kad sākās šīs te ienāk viens bagāts, vien nabagu, ja viena bagāta kundze vienu nabagu paņem, viņa tūlīt, viņa izcevišķu kundzes, es gribu pateikt, uzreizi pataisi viņu pa savu kalpu. Tas brutāls patriarchāls. Jā, tā lakai varbūt nepareizi izteicis. Ne, pareizi, bet, nu... gan patriarchāts, gan matriarchāts, vai ne? Ņem kā gribi, tikai kuram ir tas naudas muķis, kurš ir saimnieks, tas komandē fronti un parādi. Taisnība. Un tad, ja tu iebilsti, tad tu dabūni pa muti. Nedabūni pa muti, nekas drīz pieminēsi. Un tātad, visa tā kastu sistēma, tā salika visu pa plauktiņiem. Jo, ja tu ieji uzreiz kā jaunā pasaulē un ar saviem priekšstatiem, likumiem, tikumiem un zināšanām un visu pārējo, tu saproti, nu nesanāks nekādu kopdzību. Nu vai tu atrausies, vai tu satecinās to pasauli? Nu jā, tā cīņas, nu jā, diemžēl, nu redzi, tāpēc tā nav diktatūra. Diktatūra ir par to, redzi, tad jau mums jāsāk jāatgriežas pie Aristoteļa un tiem sengrieķu laikiem. Tur viss ir ļoti patveikts skaisti un kārtīgi. Vārdsakot, tu saproti, ka šī te karaļvalsts, kurā ir viens monarhs un karals komandē visu to fronti, viņam gan ir jābūt visgudrākam, vissaprātīgākam, pasties. Tāpēc, pēdējiem galvenos ir. Jā, un ja tu kļūdies un neizdari kaut ko, galvenos, tu par visu atbild ar savu galvu. Bet pie šīs demokrātijas, tu zini, visi ir vienādi, visi ir visiem tiesības, visiem tur... Viskas, un beigās nav ko pasūtīt. Jā, tā tālāk. Brīvības visatļautība beigās dragā vienu otru. Izjūta, jā, un tā ir tā, kas visu sagrauj. Diemžēl, un katrā ziņā graukt ir tūkstošreiz izdevīgāk un lētāk. Piemēram, nu, māju uzcelt. Tu zini, kas ir uzcelt. Uzcelt māju no nulas, tas ir viens stāsts. Jā, atjaunot, tas jau ir briesmīgs stāsts. Jā. Izprojektēt visu, atjaunot. Mēs projektēju savam draugam Armandam, kīnostudijas īpašniekam Libertam, mēs viņu tur to māju uz Alūksnes un Mastils tur, kur tas Bona veikals jūrniekiem bija, atceries. Tur es visu to sešstāvu māju norestaurēju, vadīju visu restaurācijas darbus, 3 gadu laikā, visu seši stāvu, bēniņas nepaspēju uztaisīt, vai ne tikai. Bet nu labi, māja visa kā jauna. Nokrāsota visas iekšā, jaunas grīdas, visi pārsagumi, visa šlaka, ārā, kā man zēni tur strādāja, kā mēs tur elpojam to sūdu, putekļus ogļu, ja, dubuli, trīskārši maskas likām un brilles, lai visu to šlagu, trubu, ja pa trubu laidām lejā, diezgan hermetiski tādu, lai tie putekļi neiet visu pa gaisu, jo visus viņus nonestlījā, na liftu tu nevedīsi viņus, vai ne, visu trubā iekšā, apakšā konteinerā, mais pārklāts, aizciets, viss, lai tikt no visa tā vaļā. Ielikām visur jaunas siltumizolācijas, viss jaunas vates, visi pārsegumi. Nu, dažās vietās, kur pārsegumi nebija deformējušies, izlocījušies, tur mēs atstājām vecos tos baļķi, brusas, vai ne, un uztaisījām jaunas starpsienas, jauna plānošana, viss pilnīgi, to pa biroju, pa dzīvokļu ēku, mēs pārtaisījām visu. Nu, tātad, tu saproti, man ir pieredze, ko, lai dabūtu kaut ko gatavu, visu māju, veco māju, 10. gadā celt, lai uztaisītu tagad pēc jaunām prasībām.
ar mani ieliku visam skaists ozolkoku durvis, gaišas tādas smalkas, visam atslēgas skaists, visas jaunas trepes, jaunas, visi, nu viss, viss tā kā pienākās. Nu liftu neuzspēja ielikt, vai nevajadzēja faktiski liftu ar uzsastos tā, bet nu to neielikām. Naudas nepietika tik daudz. Bet labi, tātad, celt ir vienkārši. Tas ir grūti un ļoti darba patēriņš. Es domāju, ka celt ir daudz vienkāršāk nekā atjaunot. Arī, arī tas, bet, bet dabūt to māju pa sūdu ķupiņu, pa zem zemes, virs zemes sūdu ķupiņu, tā teikt, ja? Sērkociņu vienu aizdedzini, pieliec vienā vietā kaut kur pie aizskariem pareizā vietā, tā noskaties labi, un tu brīnies, ka tas mūris sabrūk, viss, viss deg, viss, viss nav vairs, vispārīgi nav. Viss, nu, viss, viss tādēļ. Viss. Tagad ir jauns tehnoloģijas. Ar vienu sērkociņu. Tā. Bet ar vienu sērkociņu. Cik maz vajag, lai grautu. Un pateicoties tam, kādēļ es to tik gari tā stāstis, lai saprastu cilvēki, ja? Ka mūsu visa šī sabiedrība, visa šīs lietas, ko mēs daram, mēs gribam kaut ko uztaisīt, grūti iet. Bet graut un izjaukt ir daudz, daudz lētāk, vienkāršāk. Un tie, kas neko nesaproti, tiem, kam pietrūkst izglītības zināšanas, pieredzi un vispārējais atbildības, ja, tie nodarbojas faktiski graušana. Ja nav man, tad lai nav nevienam. Jā, vat tas kārtīgs latvijas, ne? Tas nav kārtīgs, tas ir sūdbrāls, tas ir latvijas vispār, jā. Diemžēl, jā. Tā vispār nedrīkst rīkoties, jā. Tos, nu, es varu skaidri pateikt, tos tikai uz Sibīriju pie baltiem lāčiem, ne, lai ar dabu pakaro, tad iepazīst, kas ir daba, kādi ir dabas likumi un kā cilvēks drīkst rīkoties. Jeb viņiem jānoorganizē tā kā Robinsonam Krūzo atsevišķa sala, kuru viņi tad var viens otru tur čakarēt, apsmiet, dragāt. Nu, tā kā nāks pie prāta, varbūt, ka nāks pie prāta, zini. Jā, a kā tev šķiet, viņas, nu, kā saka latviešu skaudīgi tauti, ja? Bet nedomā arī citas tautas tādas pašas ir, vai vienkārši tas ir... Zini, žīdiem, žīdi arī ir skaudīgi un viss tā, bet viņi to nedrīkst publiski, ja tu pasūdzēsies rabīnam un rabīns pateiks un tu kritīsi nežēlastībā, tu no viņu sabiedrības vienkārši tiksi izstumts. Tas bija tā, kā atceries mūsu pašu vairu Vīķi Freberg, kā teica, kad nu, bēgam no vilkiem zirgs priekšā ratiem un mēs mežonīgi ātrumā, tos ratos, kādi tur 6-8 cilvēki sēžam, tas zirdziņš pēdējiem spēkiem, at tie vilku barš arvien tuvāk, tuvāk, tuvāk. Ko tad jādara? Vienu jāizmet. Vienu pa upuri tiem vilkiem saplosīšanai, kamēr tie tur to nabagu to upuri plosīs un ēdīs, vai ne? Tikmēr tiem pāriem pieciem un zirgam varbūt būs cerības izglābties, ja? Jo, ja to neizdarīt, tad jau tie pirmie vilki zirgam pie kakla, un ar tiem cilvēciņiem, atkarībā no tām bara proporcijām, tiks galā bez kādām sevišķām problēmām, vai ne? Jā, tā ir. Jā, diemžēl. Redzi, un cilvēki negrib rēķināties, kad šīs te sautīgās intereses, tās tieksmes slimīgās daudziem, daudziem ir garīgas kaites. Tīri garīgas skaites. Tā ir lieluma mānija, šī te krāšanas mānija, bagātības mānija, un viss tas ir tas, kas novirza no mērķa, no ceļa, un, diemžēl, tik ievērojam un spēcīgi traucē, ka, diemžēl, mēs no tiem mēsliem, no tiem ziepēm, ar tādu piegāju, mēs izkulties praktiski nevaram. Nu, diemžēl, nu tā ir, varbūt, kā es pārspīlēju. Nē, nē, teicām, nebija pārspīlēt šoreiz. Šoreiz, jā. Un ko tad es pārspīlēju? Es gribētu zināt, nu, piemēram. Neiesim pagādnē, neskatīsimies. Nē, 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 pagaid, pa šodienas raidījumu, pa drīz raidījums mums nāk pie beigām, pamēģin atcerēties, ko tad es tādu, kas tev tā, teikt, no manas puses skatoties, kas tev nepatika. Es pat to Eiropas Savienību. Eiropas Savienība ir nožēlojums konglomerācijas, te varu pateikt, jā, diemžēl. Jā, pasties, visus nabagus, visus. Kāpēc? Jā. Es esmu, varbūt, es būtu par Eiropas Savienību. Visiem algas tādas kā Eiropā, visiem darba ražība kā Eiropā, visiem noteikumi vienādi kā Eiropā. Nu, bet tam vēl pagaidi, tiešām tālu jāiet, lai tā pagaidi, būtu. Mēs nekad neaiziesim. Paklausies, lai mēs ar tādā tempā un tādā mēdā, ap Balza Negilu, mums ir bijuši ap 300-400 politikas raidījumi. Un tur mēs smalk analizējam un rēķinam un piemērus un visu daram. Saprot, ja mēs gribam sasniegt Eiropas līmeni,
tā kā tagad mēs te ņemamies, ja? Mums vajadzīgi kaut kādi tur 300 gadi. Ja mūsu attīstība būtu par cik procentu lielāk, tad kaut kādi 150 gadi, tad latvieši nebūs un Latvija nebūs vairs cena. Tāds temps mums neder, tas ir viens. Un, pasties, Eiropas Savienība lauksaimniekiem, nu, tu zini, lauksaimniekiem. Jā, es politiku, es saprotu, viņiem arī tā subsīdija politiku. Tieši tā, pa tam subsīdijam. Viņiem, tur, kur divas, pat trīs ražas gadā, tur, kur jau viss ir iekārtots, un viņiem tā subsīdijas ir trīs, četras reizes, piecas reizes pat lielākas nekā mums. Mums ir stipri bargāki klimatiski apstākļi. Mums, tā ir, jā. Mums ir vēsāks laiks, ja? Mums saulīts mazāks, spīd apgaismams mazāks, siltuma mazāk un tā tālāk. Īsāks veģetācijas periods augiem, jo, kā tu zini, tomātam, ja zemāk pa 18 grādiem apstājas augšana, viņš nenosalst, nekas nav, bet viņš neaug. Stāv vienkārši kāds bija šodien tās pēc nedēļas, pēc mēneša. Un nekas nenotiek. Ja? Tātad, ja lai kaut kas notiktos, tad diemžēl ir kaut ko jādara lietas labāk. Ja, tātad, ja kamēr mums taisni otrādi, mums vajadzēja lielākas divas, trīs reizes subsīdijas, lai mēs varētu pēc iespējas ātri līmenī nostāties. Bet ja būs tāda politika, kā pat labā Eiropa mums nosaka, un tā ir burtiski ar visu pāri, es nemaz nerunāju pa naudas lietām, tiem tur, ko finansēt, bankas dod bez kādām problēmām, uz mazākiem procentiem, viņi var dabūt naudu rīcībai. Viņi mūs ar to naudu nositīs, viņi okupē mūs, pārņem mūsu visu saimniecību, mēs nespējam konkurēt, pilnīgi. Jā, tā noteikti, tā ir. Jā, mēs nevaram konkurēt ne ar Maksimu, ne ar Rimi. Pasties, Lesers atvilka Rimi mums šeit, ja, no Norvēģijas, no kurienes, ja, atvilka. Pasties, ko mēs viņam varam padarīt? Viņš ir spēcīgs, bagāts, miljardi, šurp, turp, un mēs te pat pīkstēt nevaram. Un, ja mums bija tūpi pie 10% ekonomikas latviešu rokās, tad tagad mums, es domāju, ka pat 5% drīz vairs nebūs. Daži uzņēmīgi, un kam kāda jauna ideja kaut kas labs ir atradies, tie vēl izcīnīs, izdzīvos, bet pāriem pilnīgi nekas nespīd. Jo tādā garā un tādā veidā turpināt, nezinu, mēģini rādīt man, kā to izdarīt, gribu dzirdēt, lūdzu. No, lauksaimniecībā, kad mēs stājāmies Eiropas Savienībā, bija tāda situācija, kad mēs Latvija gribēja tikt to Eiropas Savienību, bet Eiropā daudzas valsts bija pret to, kad mums vajadzētu dalīties ar viņiem lauksaimniecībā. Un Rikum nācās vienā vietā piekāpties, lai kaut kur mēs tālāk tiktu. Redzi, es nebūtu stājies vienkārši iekšā, dariet, ko gribiet. Nu, jo viņu tās stratēģiskās lielās intereses šeit pārņemt, tuvāk Krievijas robežai tikt NATO, lai varētu viņus tur bombardēt un izlaupīt visas Krievijas bagātības un pārņemt Krievijas savā īpašumā. Redzi, tāpēc ar Puķinu paslaik viņi netiek galā. Ja gāzi jums vajag, nu, dabūsiet, maksājiet tik un tik dabūsiet, un vienalga tas Puķins dod lētāk nekā amerikāņi to savu šķidro sašķidrināto gāzi, ko viņi no Amerikas ar kuģiem ved, vienalga būs divreiz lētāk un uzvarēs. Diemžēl, a mēs šeit esam sīk un maziņi. Ko darīt? Saki. Nu, pirmkārt, pavēram, plauksamniecību runājam, vai ne? Jā, vot, edzi, mums to nav dotā patā. Neteiksim, ka dotā patā, bet viņi mums dod. Jautājums ir, ko mēs dzeram ar to preci, vai mēs viņu pāris paņemam un pārdotam pa taisno, vai mēs viņam taisīt niekodu pievienoto vērtību. Tas pats arī visos mūsos uzdevumos, kas ir saistīti ar kokiem. Mēs jau to koku nogriežam un nozāģējam un pēc tam pārdodam parasti dēļos. Tas ir viss, ā, kaut kāds mēbeles taisīt, nē. Tas ir kā piemērs vienkārši. Jā, redzi, nu pat paskaties tur tas jaunais mēbeļu veikals, ko uzcēl tur viņā galā tur. Ikea, es domā. Ikea, jā, paskaties. Nu, mēs varam gandrīz vai nekonkurēt. Lētāk, ātrāk, vairāk tāds nomināls, kādu vien gribi. Zilu, zaļu, sarkanu. Un vēl skaists. Jā, un vēl skaists arī, nu. Un ko mēs varam izdarīt? Neko. Vēl hot dog pa 30 centiem. Jā, nu to tad, nu, vārds sakot, agrāk ņirgājās pa latviešiem, zinu, ka kas te tādi latvieši. Sīka zaglīga tautiņa, kas pie Baltijas jūras dzīvo kokos un ēd sēnes, vai ne? Var sakot, mēs tiekam uz to apzināti stumti.
Un ja ir kāds, kas ir gudrāks un spējīgāks un tāds, kas viņus interesē, nu tad vienkārši pasties, šķēle paņēma, visus salika vienā paketē, visus spējīgos uzņēmumus lauksimniecības, kā tur bija, un pa 29 miljoniem atdeva. Notirgoja, šie paņēma, ja? Nu viss, cauri, un tagad var nesūdzēties. Ja? Ko tagad darīt, pasaki? Kā tu domā ārā tik no šiem dziepēm? Mēs varam, jeb nevaram? Tā, es uzskatu, ka tikai katram individuāli tas ir jāķerās klāt. Tur viens līderis tev nepalīdzēs, tev vajadzēs vai... Individuāli neko neizdarīs. Tas ir, manuprāt, no cilvēka gribu spēka arī ir atkarīgs. Nē. Tu uzskati, ka nē? Nu, es uzskatu, ka katram individuāli jāizdara kaut kas, un pēc tam var vainot visus cits pārējos. Redzi, es nevainoju nevienu, es esmu izdarījis daudz vairāk nekā daudz citi kopā ņemti, ārpus konkurences, vai ne? Bet, tu zini, tāpatās nekas nespīd. Visas šīs autortiesības, visi šie likumi, kas ir pieņemti, lai tikai nospiestu, kā es teicu, Trumens, Kongresa Amerikas, otrajā dienā pēc kara sākšanās, palīdzēsim tiem, kam švakākies, lai viņi viens otru, tā teikt, pēc iespējas daudz asins nolaistu. Sākam, lai padauzās, pēc tam atnāksim, palīdzēsim. Jā, un pēc tam mēs atnāksim un paņemsim visu gatavu. Bet mēs tagad atpakaļ Radio Merkurs ēterā, Gaisa un Pils raidījumā, mēs kopā ar Kārli Peleviču pārunājam mūsu dzīves, sadzīves un visas pārējās ekonomikas lietas un kā latviešiem izdzīvot Latvijā šajos te... drūmajos, bargajos apstākļos. Nu, lūdzu, kā turpinām, kā tev liekas? Ko es varu pat... Es uzskatu, ka jebkurā gadījumā cilvēks nedrīkst paļauties uz vienu politiķi, kad viņš tos paņems un viss izdarīs. Jebkurā gadījumā tev ir jāsāka sevīm, ir kaut kas vienkārši jādara, ņem attīst sevi, iegūdi, reāli krāja, nenodzer piekdienās, vienkārši iekrāja un kaut ko izdara vienkārši. Tas ir tas, kas no manīm būtu. Tavas sitiena. Kas galvenais, manuprāt, jāiesaistās politiskajā pasaulē cilvēkam, jāiet uz vēlēšanā. Jo, ja pusi pievērsīs uzmanību tikai, tad nekas nenotiks. Pie katra lielā notikuma jāstāv kājās, ir jātiek dzirdētiem vienkārši. Redzi, par vēlēšanām es tev iedošu DDD avīzē. Tur gan... Es interviju iedevu, gan Gardaivars ir uzrakstījis interviju, tas ir kādi divu gadu apakaļ tajos numuros, es pamēģināšu atrast, es tiviedos pa vēlēšanām. Tus, tā mēs arī virsrakstu Aivars uzlika, tam viņa raksta, latvieci neskraidi uz vēlēšanām, jo tajās vēlēšanas, kuras mums pat laban ir, un šī partiju sistēma vēlēšana, tur jau nevēlē par cilvēkiem, nevēlē par personībām, vēlē par šīm te grupām, par šiem te... nu, mafioziem grupējumiem, ko sauc pa partijām. Un tad no partijām iznāk vēl šis nelikumīgais veidojums, kāds mums pat labani Saima, ko sauc par atceries, kas valda Saimā. Tur ir tāda grupiņa. Opozīcija ir opozīcija un pozīcija ir uztaisījis savu grupiņu. Tu ēnu kabinets savas savās elites? Nē, tas nav ēnu kabinets. Tas ir ēnu kabinets, ir kaut kas cits, jā. Viņiem ir sava kompānija tur, jā, kur šie pozīcijas galvas sanākuši kopā, tāds konglomerāts, un tie faktiski ir īstie lēmēji, un tie tikai parāda pie tās balsošanas arī Saimā parāda īkšķi uz leju, īkšķi uz augšu, parāda to kartiņu, kā viņš vēlēs, un saprot, nav nemaz. Redz, mans ieskats, kamēr nebūs šī te pareizā vēlēšanu sistēma, tikmēr uz šīm vēlēšanām vispār nav neko iet, neko darīt. Nu, kā tu iedomājies vēlēšanu sistēmu? Kā? Nu, elementāri, mums bija 109 pagastie brajoni, tagad ir labi 40, teiksim, pietiksies ar 40. Un šie 40 cilvēki, katra rajona, katrā tajā pagastā vai rajonā izvēlēts, kurš ir nu, priekšnieks, ja? Kā tagad mums te sauc laukos valdes priekšsēdētājs tur ķeka uz domei. Tas ir cienīgs ieņemt deputātu vietu. Uz Rīgu vienreiz, jeb divreiz, jeb trīsreiz nedēļā sevišķi svarīgus likumus pieņemt vai ko, viņš atbrauc uz Rīgu
Un tur mēs, var cikot, visas šīs lietas, šie 40 rajonu priekšnieki nolēmi, kā būs pa visu Latviju. Viņš izsaka savu, viņi ir ievēlējuši tur uz vietas tie cilvēki, un tie tagad sabrauc kopā un pasaka. Un nekādas partijas, ja, varbūt pilnīgi neatkarīgi izvirzīt, teiksim, 1000 deputātu kandidātus, visiem vienādas iespējas reklamēties. Man tas ir labs, mēs pavadām patīk tādu ideju. Ja, visiem vienādas iespējas, visiem vienāds laiks. A tagad, tagad paskaties, dažas partijas valdība finansē no valsts, no budžeta naudas, ko nu, mēs tā... it kā maksājam. Un atkal daži tiek izvirzīti, izbāsti saulītē, tie ir īstie, ja? Jo to savu apsteigti, tāpat kā pie kapitālismu, tur tos, ko mēs runājam par tiem bagātiem, tos ir bezcerīgi, jo viņa naudu nopērk visus kalpus, pa piecīti nopērk, vai ne? Protams, visa šī cīņa ar korupciju, visa šī cīņa ar šīm te nelikumīgajiem maksājumiem, kukuļiem. Kukulis un korupcija kapitālismu pirmā un galvenā pazīme. Un ja tās nav, nu, tad nav kapitālismu vispār. Padomu savienībā jau arī bija kukuli. Padomu savienībā, pa kukuli bija pie sienas. Pa kukuli bija pie sienas. Protams, kaut kādā sīkā sadzīves līmenī sarunāja visu ko. Bet tomēr bija bailes, ka nepieliek pa 10 000 jau nozaga vai kaut kas valstī, vai kas bija jau gandrīz, vai nāvsots pa 100 000 nerunājot. Ģimene vēl parāja līdzi. Jā, šos te, var cikot, bija tomēr jāievēro kaut kādas normas, kaut kādā atbildība, bet nu ir pārsniegtas visas normas, visas robežas, visas vairāk, nu ir tālāk nav kur. Un tie ir likumīgi. Nē, atvaino, es kļūdījos, to sauc pa lobby. Lobby, tev nepatīk mans traktējums, lobby. Nu, lobbyisti Eiropā, es pat cienījam profesiju, bet viņiem ir savādāk tā darbības vērna, nekā tā kā Latvijā. Jā, nu Latvija vēl nav tikus līdz tam. Nu, līdz tam vēl tālu. Kad mēs tiksim, vai ne, tad, bet tas būs tad, kad, zini, kāds skaists pantiņš ir tāds, nezini, tad, kad negrims akmenis smags, taisnis paliks, āža raks rietumos, kad saule lēks, vilks ar aitu, mieru slēks, jebkāzu. Jā. Pirmo reizi dzirdēju. Nu, redz, daudz pirmo reizi dzirdēju. Labi, ko tu sāki pa tautas vēlēt prezidentu? Pilnīgi smuļķības. Neuzskati? Vispār tāds prezidents nav vajadzīgs. Nu, bet iedomās, ka tev ir viens vadons, kas uzreiz. Tu zini, kas ir? Tu paskaties, vispirms mums nav tautas, tu gribi pateikt. Mums ir daudz kopienu valsts. Sievietes noteikti vēlētas par vienu personu, vīrieši par citu personu. Sievietes ir vismaz Latvijā 100 000 vairāk nekā vīrieši. Ja? Tā tad, tā. Krievi, jeb krievu valodīgie, tā teiksim, vēlēs par savu kandidātu, ja? Nu, var jau 5 vēlēšanu apgabalu, var uztaisīt un... Klausies, pilnīgi cits dzīvesveids, citas intereses, citi jautājumi, kurus varētu atbalstīt šis prezidents, jeb bīdīt, jeb ierosināt vai ko, un tā tālāk. Un tas, ko ievēlēs mūsu tautieši, nu, to jau sauc. Populisms ir tāda pazīstama lieta. Populāra lieta ļoti. Jā, populāra populisms. Ja? Tātad tas, tie vārdi stipri līdzīgi un no kopējas saknes. Bet tikai būtība ir atšķirīga. Un tātad būs populisms, nu, ievēlēs mīļu maigu, nu, kādu aktieri vajadzētu, tautā mīlētu aktieri mums vajadzētu pa prezidentu. Viņš jau tika atvaidot. Pa deputātu. Te daudz mums ir bijuši pa prezidentiem, daži ne dažādi, ja? Un visi ir pilnīgi nederīgi, jo no reālās dzīves, no reālās politikas, no reālām attiecībām, no visiem šiem te saucamiem likumiem, viņi nesaprot it neko. Un pie tam viņam nekāda vara nepieder. Prezidents ir tāda reprezentācijas persona. Jā, to es saku. Bet ja tu prezidentam iedod varu? Nevar viņam dot varu. Vienam prezidentam bija varu Ulmanim. Jūs paliksiet savā vietā, es palieku savā vietā, tad, kad Ulmaņa Kārlim pielika tos tas Vetrovs vai Ģerevjansks vai kurš Krievijas sūtnis vai pilnvarotais vai kāds te, kas te iebrauc 40 gadā tankiem, pielika to pistolu pie Deniņiem un mikrofonu uz to brīdi izslēgts varbūt bija, viņam rupi noklēdz pie auss, gavarī, suka. Tā bija? Nu, droši vien. Jā, nu. Un ko Ulmaņa Kārlis smaidīdams draudzīgas valsts pārstāvim teica, jūs paliekat savā vietā, es palikšu savā vietā un nolasīju latviešu valodā iepriekš sagatavotu vai Kalnbērziņa vai kura tur drauga Krievijas, tā teiks, rakstītu papīrīti un ar to arī viss beidzās.
Jā, priekš tam ir šī, šis kolektīvs, kuru nu, vienu var nopirkt, divus var nopirkt, desmit var nopirkt. Nu, visu saimu nu, grūti būs nopirkt, jo tur ir tie daži idioti, jeb tie stīvie, jeb tie savā prātā, tie neparakstīsies ne pa kādu naudu, tie labāk nāvējies nekā parakstīs to papīru. Vai ne? Labi, cits tā, variants man konsensus un vienprātība nebūs, vai ne? Jā, tas, jā. Jo, bet īsti sakot pa tautas prezidentu, tas ir pilnīgi tu bezcerīgi. Saki, ne. Nebūs nekāds tautas prezidents, nekas tur nesanāks. Viens dumības, viens sanāks. Būs tāds, nu, nu es pateikšu, zini, kā tur Ilmārs Dzenis dziedāja to dziesmu, pa to mīļa skaista meitiņa, īsa kleitiņa, nevienam pretīm neturās, nu, kurš nobučoja, iedo konfektam, atdodās, vai ne, un tāds mums būs prezidents, to es varu pateikt, tālāk par to netiks. Labi, cita vēlēšana sistēma, pieņemsim, tu balso gan pa partiju, gan pa cilvēku, kas tev pateik, no visām partijām, būtībā, tad tu var izvēlēties. Divus ļaunums uzreiz. Ko tu pa šādu ideju? Zini, mēs neapspriedīsim šo pat. Šī partijas sistēma, šis ir pārāk sarežģīts jautājums. Tam mēs varētu uztaisīt pat veselu raidījumu. Ja tevi lustē šodien, ne tu, ne es te negatavojamies, mēs tā saskrējamies un tā laidām un pasties, kā iznāca, tā mums iznāca. Un raidījumam ir beigas pienākuši, mums, mēs varētu runāt ilgi, bet mums sāks jau cits raidījums. Diemžēl man jādod ir vieta, vai ne? Nekas. Visu labu. Jā, un tā tad, var cikot, man ļoti patika ar tevi te, tā teikt, smaidot dažādas idejas kaisīts, tu arī, man patika, tu arī turies pretīm, nevis neturies pretīm, vai ne, jo, ka neturās pretīm, tad ir interesants, interesant, vai ne, jā, jā, tieši tā. Un tamdēļ, redz, tu sagatavos materiālus kādus interesantus, ko tu gribētu mūsu mīļiem klausītājiem pastāstīt. Uztaisīsim, pēc kad mēneši uztaisīsim atkal vien skaistu raidījumu, ja? Jā, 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 noteikti. Un tur izrunāsim arī pa prezidentiem, arī pa visām attiecīm, visu, jo mūsu klausītāji ir... Man būs skaisti. Interesē viss tas un redzēsim. Un es esmu priecīgs, ka man atkal viens jauns, dūšīgs, kārtīgs puisis ir mikrofonu priekšā, un mēs varam visu šīs lietas smalki pārunāt. Un tātad, paldies, Kārli, tev. Atgādināšu, Kārlis Belēvičs bija pie mans, celtnieks, būvnieks un enerģētiķis, un beidz Stradiņu universitātē politologus arī, un politiķis, un grib taisīt partiju un kļūt pa deputātu. Tas nav slikti, ja? Jo slikts ir zaldāts, kurš negrib kļūt pa ģenerāli, tāds teiciens. Un paldies mūsu mīļiem klausītājiem. Mūsu raidījuma atkārtojums svētdienas naktī no 2 līdz 4 un svētdienu no 10 līdz 12 un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Un paldies vēlreiz, ja, Kārli? Paldies jums!